Labdien visiem! Prieks jūs redzēt šodien webinārā. Šis ir trešais pasākums mūsu webināru ciklā. Un stāstīsim par siltumapgādi, ventilāciju, par sauli, par notekūdeņiem, daudz dažādas interesantas tēmas, kas būtu jāzina pirms domā par mājas atjaunošanu. Par pamatnosacījumiem es ielikšu čatā tulītās, kur ir links uz visām prezentācijām. Droši skatāties prezentācijas. Turpat tajā pašā vietā rakstat arī savus jautājumus lektoriem. Atbildēsim tūlīt un uzreiz, kā saņems. Nu, tas ir lektors atbildēs uzreiz pēc prezentācijas. Ja kādam būs nepieciešami apliecinājumi, tad pasākuma beigās pie pēdējās prezentācijas tiks ielikts links uz testu. Kāds, kurš būs jāizpilda šodien līdz 7:00 un drīkst būt viena nepareiza atbilde. Visas jautājumi būs ir tikai un vienīgi no mūsu runātāju prezentācijām. Tā kā tas tā īsumā. Nākamais pasākums būs 17. jūnijā. Un pa to laiku, Aleksandra, tu varētu jau sākt likt savu prezentāciju. Pirmā prezentācija mums būs veltīta apkurei. Un tātad turamies laikā. Jā, labdien. Pat Aleksandrs, piedod vēl nē? Jā. Tagad. Labdien, mani sauc Aleksandrs Zaicis. Es pārstāvu Rīgas Tehnisko universitātes siltuma ūdens un gāzes tehnoloģiju institūtu, precīzāk siltuma inženierijas un tehnoloģijas katedru. Un šīs dienas saruna būs par apkures veida izvēli privātmājai. Tad pēdējos gados mums ir ļoti aktuāla tēma par energoefektivitāte. Tad līdz ar to ir izdoti jaunie likumdošanas akti, kas nosaka prasības jaunbūvējamam mājām. Tad redzēsim no prezentācijas, kādas tas prasības ir, kā tas izpildīt un kādas pasūtītājiem mazliet vairāk orientēties. Tās prasības un uz ko vērst uzmanību. Droši vien jāsaka ar ēkas energobilances vienādojumu. Tad no šī vienādojuma mēs varam redzēt, ka ēkas siltuma zudumi sastāv no pirmais transmisijas zudumiem. Transmisijas zudumi mums veidojas no siltuma zudumiem caur ārējām norobežojušām konstrukcijām. Tas ir grīda, logi, sienas, jumts. Un atkarīgs no ārējo norobežojušu konstrukciju laukuma, siltuma savlaidības koeficienta konstrukcijām, tas nozīmē, ka principā ietekmējuši faktori ir materiāli siltuma tehniskas īpašības. Nu, un, protams, temperatūras starpība, tā kā klimatiski apstākļi. Nākamais parametrs ir ventilācijas siltuma zudumi. Ventilācijas siltuma zudumi atkarīgi vairāk no gaisa apjoma. Cik daudz mēs gribam pievadīt svaiga gaisa, lai nodrošinātu komfortabulas iekšējās vides apstākļus. Un principā šie divi parametri nosaka telpas apjomu reiz kārtas, cik bieži mēs gribam nomainīt to gaisu, un pārējie parametri ir konstantas fizikāli gaisa īpašības. Un atkal temperatūras starpība, atkal klimats. Un nākamais atskaitāmais ir siltuma iegūmi no cilvēkiem, kas veidojas iekštelpas no cilvēkiem un no mājas ierisēm, un siltuma iegūmi no saules. Efektivitātes eko energobilances vienādojums mums parāda, ka māja patērēs vienādi daudz siltuma enerģijas apkurei, neatkarīgi no siltuma avota veida. Un siltuma avota nomaiņa, piemēram, no krāsnes uz siltumtūkni vai no granulu katlu uz dabasgāzes katlu, uzlabos tikai efektivitāti, katla efektivitāte. Nu, un respektīvi tālāk mēs jau zinot tos pamatvienadojumu varam skatieties sīkāk, un šajā bildē ļoti aptuveni uzskatītas siltuma zudumu sadalījums visām sistēmām un veidiem mājai, un ventilācija ir tāds īpatnējs
parametrs, par ko jūs vairāk dzirdēsiet pie viena no runātājiem šodien, ventilācija, mums ir tāds nenoteikts parametrs, kurš ir varbūt stipri mazāks par 21%, ja notiek siltuma atgūšana, un varbūt arī stipri lielāks, ja mums ēka nav blīva, netiek nodrošinātas tas prācības uz ēkas gaisa caurlaidību. Nu, un pārējie parametri, mēs izrunājam, ir atkarīgi no siltumtehniskām īpašībām. Tad Latvijā ēku būvniecību un eksploatāciju un ēku inženieru sistēmu projektēšanu nosaka normatīvie akti, kas pasaka mums kādiem maksimāliem siltumtehniskās koeficientiem jābūt katrai konstrukcijai, pie kādām temperatūram jāprēķināties siltuma zudumi, kādas minimālas temperatūras katrā reģionā pilsētā, un kā tad jāprojektē inženieru tehniskās sistēmas, tad kādu gaisa apmaiņu jānodrošina atkarību no telpas izmantošanas veida un citi aspekti. Bet viens ir tāds vēl būtiskiem kā noteikumi ir energoefektivitātes noteikumi. Iepriekš tie bija 383. Noteikumi par energosertifikāciju, kas no 8. aprīļa vairs nav spēka un stājās spēka jaunie 222. Noteikumi eko energoefektivitātes aprēķina metodes un eko energosertifikācijas noteikumi, kuri jau sīkāk apraksta un nāca klāt jaunas prasības, kas vairāk attiecas uz energo auditoriem, bet arī ēku īpašniekiem un pasūtītājiem ir ko tur paskatīties. Tad droši vien, tā kā tie noteikumi stājās spēkā pavisam nesen, ir vērt arī apskatīt, kādas prasības bija iepriekš, tad visām jaunbūvējamām mājām iepriekš bija prasība no 21. gada 1. janvāra apakšā tabuliņā mums bija jābūt gandrīz nulles enerģijas ēkam. Un tas prasības noteica enerģijas patēriņu apkurei 40 kWh uz kvadratmetru. Protams, bija arī citas prasības, atkal ventilācija, primārā enerģija, kopēja un citi parametri, bet tā kā mēs šodien runājam par apkuri, tad vairāk pievērsīsimies tam. Gandrīz nulles enerģijas ēka bija prasība 40 kWh uz kvadratmetru. Savukārt no 8. aprīļa mums 222. Noteikumi pasaka, ka ēkam ar platību, ar apkurināmu platību no 50 līdz 120 metriem, tas parametrs patēriņš apkurei var jau sastādīt līdz 60 kWh uz kvadratmetru. Un ja pieaug apkurināma platība, tad tas parametrs respektīvi samazinās līdz 50 un virs 250 kvadratmetriem jau jābūt zem tiem pašiem 40 kWh uz kvadratmetru. Un tas nav saistīts ar to, ka mums ir mikstākas prasības pret privātmājām, bet sanāk, ka vienkārši matemātika mums, matemātiski vienādojumi mums pasaka, ka jo lielāka ir attiecības starp ārsienu un apkurināmo grīdu platību attiecība, jo tā ir lielāka, jo grūtāk ir sasniegt to vēlamo parametru. Līdz ar to tie jaunumi mākliet uzlabo tieši viendīmiņu nelielām un vidējas platības mājām to parametru, un nepaveicas tiem, protams, kas skaņoja savu dokumentāciju līdz 8. aprīlim, tam bija jāatbilst 40 kWh, bet tagad tas parametrs paaugstinājās. Tad vēl jaunais noteikumos pamainīja prasība par primāras neatjaunojamas enerģijas patēriņu, jo agrāk skatījās tikai kopējais primāras enerģijas patēriņu, un tas nebija iekļaujams energo sertifikāta kā tāda limitējuša kaut kāda vērtība. Tagad jaunie noteikumi prasa arī ievērot šo parametru, un jūs redzat, ka tas parametrs arī tiek iedalīts atkarība no apkurināmas platības, un atkal jo lielāka platība, jo striktākas prasības.
Un arī jāņem vērā, ka viena tāda būtiska prasība, ka jā, visam inženieru sistēmam, kas patērē enerģiju, tas ir stūkņi, kātli, rekuperatori un tā tālāk, visam jāatbilst energomarķējumam, energomarķējuma klasei, vismaz A klasei. Un par primāras neatjaunojamās enerģijas patēriņu nākamais slaids jūs varat redzēt tabuliņu, kur arī mainījās salīdzinot ar iepriekšējo MK noteikumu prasībām, kur var redzēt ar sarkano iezīmēt stabiņš tieši primāras enerģijas faktors neatjaunojamai daļai. Un pieņemsim, var redzēt no šīs tabulas, ka kurināt ar cieto biokurināmo, piemēram, granulam, ir gandrīz 5 reizes izdevīgāk, nu, tādā ziņā, kā vieglāk sasniegt to parametru, primāras neatjaunojamas enerģijas, 5 reizes vieglāk sasniegt, kurinot ar cieto biomasu. Nu, un, protams, atjaunojamai enerģija, kā saules enerģija, vēja enerģija, vidas enerģija, geotermāla, hidrotermāla, tiem visiem ir parametrs ir nulle. Respektīvi, tad pasūtītais un projektētais var rēķināt un domāt, kā tad īsti var sasniegt un labāk un ekonomiski izdevīgāk sasniegt tos jaunus MK noteikumu prasības. Tad izrunājot jau tās lietas, varam pieķerties apkuras sistēmu veidiem. Manā skatījumā tas apkuras sistēmu veidus var klasificēt ļoti dažādi. Mans priekšlikums būtu tāds, ka var klasificēt pēc avota. Tā avots vienmēr ir primāra enerģija, atjaunojama vai neatjaunojama, pēc siltumnesēja, ūdens, gaisa, liekmes un elektrība. Un pēc siltermiņu veida. Tā teikt, siltermiņi, siltas grīdas, siltas sienas, kas ir abi divi pēdējie, ir iebūvētas sistēmas. Tad ventilācija, gaisa apkura, ja, siltumsūknis gaisa, liesmas, tas ir kamīns, gāzes degļi, infrasarkanie paneļi, kas vienlaicīgi var būt gan kā elektriskie, gan arī ar ūdens siltumnesēju iekšā. Un siltermiņi, siltas grīdas, elektriskas. Nu, un vēl siltermiņus ar ūdens siltumnesēju var sadalīt radiatori, konvektori, iebūvētie konvektori, dvieļu žāvētāji. Protams, visus tos veidus un tipus mēs nevarēsim apskatīt, tāpēc mans vēstījums šodien būtu vērsts pret zemes temperatūras siltuma apgādes sistēmām un ar ko tas ir labas un kā mēs varam iegūt papildus labumu samazinot siltumnesēju temperatūru. Tad mums ļoti labi pazīstams tāds radiatoru, konvektoru apkuras veids. Viņi gan var būt gan vienkārši, gan arī dizainiski, gan iebūvējami grīdā. Un it kā viss ir izcinājās ļoti labi, bet vai tiešām ir radiatoru apkura ir vienmēr laba ideja. Un ja paskatāmies uz pēdējo gadu trendiem, kā mums mainās gan arhitektūras risinājumi, gan interjera risinājumi, cik bieži gribas cilvēkam mainīt arī interjeru, tad nevienmēr radiators mums atļauj to darīt un nevienmēr iederas arhitektoniskā risinājumā. Tas ir viens mīnus radiatoru apkurei, salīdzinot ar iebūvētām sistēmām, kas netraucē ne mēbeļu izvietojumu un plānojumu maiņu, ne arī kaut kādu arhitektonisku risinājumu izvēlēju. Tad nākamais plus iebūvētām sistēmām ir temperatūras vertikālais sadalījums vai gradiens. Tad pa kreisē augšējā stūrī mēs redzam ideālo apkuri, ideālās apkuras temperatūras sadalījuma gradientu. Un vistuvāk tam ideālam gadījumam tieši atbilst zemgrīdas apkure un sienu apkure. Nu, sienu apkure varbūt nav tik labi iegājusies mūsu praksa vēl, bet kopumā iebūvētas sistēmas mums ļauj sasniegt tieši to maksimālo vai ideālu komfortu. Savukārt jūs redzat radiatoru apkure un konvektoru apkure jau mazliet izkropļo to
ideāla līkne un cilvēkam veidojas tā varbūt nepārāk komfortablā zonā augšējā ķermeņa daļā, kur ir paaugstināta temperatūra. Nākamais uz zemes temperatūras sistēma vai iebūvētām sistēmām ir pašregulācijas principi, ka mums ar tādām zemām temperatūrām, kad istabas temperatūra sasniedz uzstādīto temperatūru, siltuma apmaiņa vairs nenotiek, jo mēs zinām, ka siltuma apmaiņa notiek tieši no vides ar augstāku temperatūru uz vidi ar zemāku temperatūru un tikko tā temperatūra izlīdzinās, mums arī apstājas siltuma apmaiņa. Protams, jaunām sistēmām ir aktuāla automātiska vadība un diezgan precīzi var regulēt, bet arī tāds bonus, ja arī nav tāda sistēma, tad paša regulācijas princips arī tur nostādās. Vienīga prasība tad tādām zemes temperatūras iebūvētām sistēmām, ka ēka jābūt ļoti labi nosiltināta, lai varētu, lai pietiktu pieejamas grīdas laukuma, lai iebūvētu tur caurulādus. Šeit ir slaids ar ieteikumiem, kā vajadzētu veidot to piragu, bet šeit mēs nekavēsimies un turpināsim tālāk, tad kādu iegumu vēl var iegūt no zemes temperatūras sistēmām. Visiem degšanas siltumavotiem ar degšanas procesu mums veidojas dūmgāzes ar diezgan augstu temperatūru un ar zemes temperatūras sistēmu, izmantojot kondensācijas katlus vai dūmgāzu ekonomaizerus, mēs varam paaugstināt katla vai apkuras avota efektivitāti. Tas ir attiecināms gan uz dabasgāzes katliem, gan uz granulu katliem, gan arī uz dizeļdegvielas katliem, bet ja jums katls nav kondensācijas tipa, tad droši vien tas iegūmums nebūs tik labi jūtams. Un arī otrādi, ja jums ir kondensācijas katls, bet tomēr ir izvēlēties radiatoru sistēmu, tas, protams, neļaus jums pilnvērtīgi izmantot jūsu apkuras avota efektivitātes potenciālu. Tāpat zemes apkuras sistēmas ļoti labi strādā kopā ar siltumsūkņiem. Tā kā siltumsūkņa efektivitāte būs atkarīga no temperatūras stātības starp siltuma avotu un siltumnesēja temperatūru, tad, respektīvi, jo zemāka ir siltumnesēja temperatūra, jo mazāk būs jāiegulda darba tās siltumsūknim, lai sasniegt to vēlamo temperatūru, jo augstāk būs liederības koeficients. Ar siltumsūkņiem vienīgais, droši vien arī šodien daudz runās, ko varētu, tā teikt, no prakses varbūt pateikt, kas bija redzēts dzīvē, varbūt arī kāds komentārs būs pēc tam. Ļoti rūpīgi jāizvēlas tos apstākļus, kur varētu un kur nevarētu izmantot. Pieņemsim zemes ūdens siltumsūknis, kad tiek ierakts siltuma apmaiņas konturs tieši zemē, var veidot situāciju, kad siltumsūknis nodesē pārāk daudz nodesē zemes slāni, un jūs redzat, ka temperatūras sadalījums atkarība no dziļuma gada griezumā mainās, un tad iebūves dziļumu jāizvēlas prātīgi, izvērtējot gruntsūdens kustību un pieejamību. Un rekur viens no piemēriem, kā izskatās laukumiņš, pirms kaimiņām, kur nav siltumsūkna konturs ierakts, un kaimiņam, kur ir siltuma konturs ierakts, tad ziemas laikā zemes slāni tiek atvesēts tik strauji, ka tas sniegs varbūt nenokūst tik ātri un jācer, ka vasaras laikā tā zeme spēs reģenerēties un uzņemt pietiekami daudz siltuma, lai turpinātu strādāt ar stabilu liederības koeficientu. Bet gadījumā, ja tā nenotiek, tad var domāt arī par saules sistēmu atbalstu, var domāt par kombinētām sistēmām, kad saules kolektori ziemas periodā strādā karstūdens sagatavošanai vai apkuras atbalstam,
Es tādu iespēju, bet vasaras periodā, kad ir siltuma enerģijas pārpalīkums, viņi tieši reģenerē to siltumu atpakaļ zemē ar to pašu konturu, tādā veidā uzlādējot zemes gabalu nākamajai sezonai. Tad tā kā pazemes akumulācijas rezervuārs. Nu, protams, runājot par jebkuru atkarību no tā, kādu jūs, neatkarīgi no tā, kādu jūs apkuras avotu izvēlēsties, siltumsūkni, gazes katlu, granulas katlu vai kādu vēl, protams, jādomā arī par rezerves apkuras avotu, jo visas iepriekš minētas sistēmas strādā ar elektrības pieslēgumu un atslēdzoties elektrības pārstā, mums pazūd gan siltumnesēja cirkulācija, gan arī paša siltuma avota darbība. Tad to, protams, jādomā par rezerves avota izvēli, kas šādi gadījumi varētu būt kamīns vai krāsnis, bet to avotu izvēlēji, protams, uzmanīgi jāpiet izbūvējumu eksploatāciju, lai neizraisītu risku saindēties ar degšanas produktiem ar tvāna kārtu. Tad bija īsi secinājumi šodienas stāstam, tad izvēloties apkuras avotu, mums jāapzinās, kādi apkuras veidi ir pieejami, tad kādi mums vai ir elektrības pieslēgums pietiekams, lai pieslēgtu to siltumsūkni, vai ir tuvuma gazes vads, vai granulu, vai ir vieta, kur uzglabāt granulas visai apkuras sezonai. Tad kādus, jāpaskatās, kādus ierobežojumus uzliek normatīvajā aktī, tad iespējams, ka šajā teritorijā pilsētas centrā nemaz nevar izmantot krāsnes vai malkas vai granulu apkuri, vai tikai izmantot viņus un saules kolektors vai centralizēt siltumāzē vai siltumsūkņus. Tad kā šīs apkuras veids kombinējas ar izvēlēto iekšēju sistēmu risinājumu, kā jau teicu, ja jūs domājat, ka vajag uzstādīt jaunu, superīgu, foršu, skaistu dabasgāzes kondensācijas katlu, un tajā pašā brīdī jums ir radiatori ar temperatūras grafiku 90-70, nu, jums tas droši vien nebūtu visprātīgākais naudas ieguldījums, tomēr lai tās sistēmas sadar kopā. Tad, ja jūs izvēlaties kondensācijas katlu, tad jādomā par zemes temperatūras iekšējām sistēmām. Kāds ir nākamais punkts, kāds ir automatizācijas līmenis, jums ir nepieciešams, atkal, ja jūs bieži braucat komandējumos, tad jāpadomā priekšroku dod kaut kādam siltumsūknim vai gāzes katlam, dabas gāzes katlam, savukārt, ja jūs tur pastarīgi uzturaties un varat kontrolēt to kurinām padevi, tad, protams, arī granulu katls būtu pieļaujams. Kādas ir uzstādīšanas izmaksas, protams, izvērtējot atkarību no izvietojuma un atrašanas vietas, un kādas ir ikgadējas izmaksas kurināmajiem un sistēmas apkopēji. Nu, tie ir tādi punkti, ko varētu sev uzdot, tie jautājumi, ko varat sev uzdot, izvēloties apkuras sistēmas veidu, bet ja būs vēl kādi jautājumi neatbildēti, tad jūs vienmēr varat vērsties mūsu institūtam. Rakstot epistu vai nākot ciemos jau drīz jau droši vien būs arī iespējams to darīt klātiem. Labi, paldies par uzmanību un tagad laiks jūsu jautājumiem. Paldies, Aleksandr. Nākamais runātājs mums ir Andrijs par sauli un izskatās, ka tev ir viens jautājums tieši. Tu vari atbildēt, Andrij, tevi neredzu, tevi ieraudzīju. Gaidu tev prezentāciju. Jā. Jā, es atgādinu, ka jautājumus čatiņā varat droši rakstīt. Atbildēsim. Tagad par sauli. Jā, tā tad labi, tad es sākiem. Jā, droši vārds tev. Labi, tad paldies, jā, labdien visiem, mani sauc Andrijs Tukulis, esmu no Elektromenergo efektivitātes centra, un pirmkārt jau paldies Ekonomikas ministrijai par uzaicinājumu, un jā, tātad šis ir trešais webinārs privātmāju energo efektivitātes webināru ciklā, un jāsaka, ka tas viens no veidiem, kā mēs varam ilgtermiņā samazināt izmaksas par enerģiju,
Tas tieši arī ir saules paneļu uzstādīšana. Andrija, es atvainojos, vai tu vari iesākt vēlreiz, tev nošērojās kaut kas ne tas? Jā, tūlīt. Un tad sāc no jauna, lai skaists video. Es atvainojos skatītājiem, bet tā, lai ir skaisti vēlreiz pēc tam to pārskatīt. Ok, labi, paldies, jā. Tātad, labdien, mani sauc Andrijs no Elektromenergo efektivitātes centra un šodien pastāstīšu par saules paneļiem, to izvēli. Un jā, tātad, kā pareizi izvēlēties saules paneļus un kā jau Vinas minēja, tad šis ir viens no trim webināriem, webināru ciklā par privātmāju energo efektivitāti un jāsaka, ka arī saules paneļi ir viens no tiem veidiem, kā mēs ilgtermiņā varam samazināt izmaksas par energo resursiem. Turklāt arī šajā jaunajā privātmāju programmā, ja tiek uzlabota mājokļa energo efektivitāte, tad šajā kopēja atbalsta programmā var uzstādīt arī saules paneļus. Protams, tikai ar saules paneļiem nepietiek, bet tos var iekļaut arī veicot citus energo efektivitātes pasākumus. Jā, nedaudz par to, ka, no kurienes tad es esmu un kāpēc par šiem saules paneļiem var stāstīt, tātad strādā ikdienā energo efektivitātes centrā. Centrs jau 23 gadus izglīto par dažādiem inovatīviem energo efektivitātes risinājumiem un iekārtām. Arī mums pašiem uz jumtu, šīs ēkas jumta, kas atrodas Jūrmalā, ir uzstādīti saules paneļi. Nu jau būs kāds 5. Gads, līdz ar to arī paši esam testējuši, skatījušies, kā viņi ražo dažādos apstākļos un... Protams, jā, arī mēs ikdienā rīkojam dažādas izglītojošas pasākumus, kur noteikti var piesakot, ja ir interese. Bet jā, uzņēmums Elektrum, tā tad jau 2017. Gadā sāka piedāvāt saules paneļus arī saviem klientiem. Sākumā tie bija Latvijā, pēc tam mēs sākām piedāvāt arī Lietuvā un Igaunijā. Attiecīgi, nu jau tas cipars tuvojas 1000 realizētiem projektiem Baltijā, tā kā pavisam drīz būs jubileja arī mums. Sava veida, jā, un tās kopējās uzstādītās jaudas ir 7,5 megawati. Šeit var redzēt vienu no mūsu lielākajiem parkiem, kas ir uzstādīts Lietuvā. Tātad arī šādi lielas saules stacijas attiecīgi šeit kopējā jauda ir 1,5 megawati. Bet jā, nu par to, ko mēs piedāvājam tad privāt mājām, par to pastāstīšu nedaudz vēlāk. Bet sākumā vienmēr ir jāsāk ar to, jāatbild uz to jautājumu, vai tad Latvijā saules pietiek un kur tad mēs atrodamies un kā izskatamies uz Eiropas fona. Nu tad var redzēt, ka, protams, dienvidu valstīs šī saule ir krietni vairāk, bet tas līmenis Latvijā ir līdzvērtīgs tam, kas ir Vācijā, kas ir Dānijā, kas ir Polijā. Attiecīgi, nu un šajās valstīs tās saules tehnoloģijas jau tiek izmantotas krietni vien senāk un plašāk. Un atceros, ka satiekoties ar kolēģiem no Skandināvijas valstīm, viņi patiesībā apskauž mūs, jo viņi saka, ka mums tā saule ir krietni vairāk nekā viņiem, un kāpēc tad mēs neesam uzstādījuši lielāk šīs saules jaudas. Nu, ja skatāmies Latvijas griezumā, tad jāsaka, ka tā saule ir līdzvērtīga tajā visā valsts teritorijā. Protams, var redzēt, ka piekrastes ir nedaudz saulainākas, bet tas arī ir atkarīgs kā kurā gadā. Tā kā principā, jā, saules paneļi ir tā tehnoloģija, ko mēs varam uzstādīt jebkurā vietā Latvijā. Ja skatāmies par tādām tirgus tendencēm, tad šeit var redzēt, ka tas pieaugums, protams, saules enerģijas uzstādītajai jaudai ir ļoti strauji. Jāsaka, ka 2020. Gadā tas cipars sasniedza jau 770 gigavatstundas, nu un tas pieaugums ir vairāk kā 22% gadā. Bet tas, kas ir interesanti, tad patiesībā pavisam nesen Startautiskā enerģijas aģentūra nāca klajā ar atzinumu, ka, lai izpildītu šos klimata mērķus, tai pieaugumam būs jābūt vēl straujākam. Tā kā nu, gaidam, ka tas grafiks uz augšu ies vēl straujāk. Ja skatāmies Latviju, tad var redzēt, ka tas grafiks ir līdzīgs, tie dati arī pieauga un šeit ir iekļaut arī 2021. Gada 1. ceturkšņa dati, tur varbūt kolēģis Jūrģis, kas nākamais prezentēs, pastāstīs varbūt kādu svaigāku informāciju, bet nu var redzēt, jā, ka arī Latvijā tā interese ir liela un jāsaka, ka šis ir tā interese, varbūt kaimiņu valstīs, teiksim, tās uzstādītās jaudas ir vairāk, bet attiecīgi viņiem bija pieejams valsts atbalsts. Latvijā šāda atbalsta nebija, bet tāpat var redzēt, ka ļoti daudz cilvēki ir sapratuši, ka saules paneļi ir ilgtermiņa investīcija, kas atmaksāsies, tāpēc, jā, nu var redzēt, ka tā interese ir gana liela. Ja skatāmies drusku par tādu pašu saules paneļu sistēmu, tad iziesim cauri tiem galvenajiem elementiem, kas tur ir. Tātad viss, protams, sākas ar pašu šo saules paneli, citu viņus arī sauc par saules baterijām,
Bet attiecīgi, jā, šiem paneļiem tās tehnoloģijas ir, varētu teikt, dažādas, ir monokristāliskās, polikristāliskās, plānos plēvišūnas. Šajā varbūt tik daudz nav jāiedzinās, bet jā, tātad šobrīd mēs uzstādam monokristāliskos paneļus, jo viņiem vienkārši tā efektivitāte un jauda ir vislielākā. Attiecīgi, mēs no viena kvadrātmetra varam dabūt vislielāko jaudu, tāpēc arī nu, šī sistēma ir viena no piemērotākajām. Un, protams, arī šie paneļi, viņiem parādās dažādas inovācijas, kas ļauj gan samazināt, teiksim, viņu pārkaršanu, kas samazina efektivitāti, gan arī, piemēram, uzlabot ražošanu, tad, ja, teiksim, kaut daļa no paneļa ir noēnota, tā kā, nu, arī šeit tās inovācijas tiešām ir, un tas panels, ko varēja uzstādīt pirms 5 gadiem, ir daudz, daudz neefektīvāks, kā tas, ko mēs varam nopirkt un uzstādīt šobrīd. Tālāk jau tas, kas ir nepieciešams, tad ir invertors. Attiecīgi, tā ir ierīce, kas šo paneļu saražoto līdzstrāvu pārveido maiņstrāvā, kuru tad mēs tālāk varam vai izmantot, lai darbinātu elektroierīces mūsu mājoklī, vai arī tad, ja mums paliek pāri, tad nodot vai attiecīgi pārdot elektroenerģijas tīklā. Tātad citiem lietotājiem, jo tā enerģija jau nekur nepazūd, viņa vai nu uzkrājas, varbūt arī akumulātors var uzstādīt, tad attiecīgi, jā, bet šīs ierīces nekur. Tad, protams, ir stiprinājumi. Arī šeit parādās dažādas inovācijas, ka, teiksim, mēs varam šos paneļus uzstādīt uz dažādu tipa jumtiem. Tie stiprinājumi ir arvien neuzkrītošāki, neredzamāki un, protams, arī drošāki, teiksim, pret kaut kādiem vēju vai citiem bojājumiem. Tad, protams, var uzstādīt arī papildu aprīkojumu. No drošības viedokļa, protams, rekomendēju uzstādīt zibens aizsardzības sistēmu un pārspieguma aizsardzības sistēmu. Kas arī tajā brīdī, ja, teiksim, nu, pārspieguma aizsardzība, ja nebūs, teiksim, tieši zibens spēriens, bet, teiksim, varbūt tas zibens izlāde notiks kaut kur elektrotīklā, tad, attiecīgi, pārspieguma aizsardzības sistēma ļaus pasargāt gan paneļus, gan invertoru, gan arī citas lietas. Un, nu, zibens aizsardzība, jā, to laikam būtu rekomendēts uzstādīt uz jebkuras mājas, tā kā. Un kas tālāk ir par šiem akumulatoriem, tad kā jau minēju, tos var uzstādīt, bet, nu, šobrīd jāatzīst, ka tās izmaksas viņiem vēl ir diezgan augstas, un arī viņiem ir nepieciešama vieta, kur viņas uzglabāt, tāpēc, nu, visbiežāk klientiem mēs piedāvājam risinājumu, kur tiek izmantots neto uzskaits princips, nevis šie akumulatori. Nu, un, protams, ir arī optimizatori, kurus tad nepieciešams uzstādīt, ja, teiksim, kāda daļa no paneļiem, teiksim, būs noēnota rīta vai vakara stundās. Nu, un tad gala beigās mēs varam, jā, šos paneļus uzstādīt vai uz mājas jumta, vai arī, teiksim, ja jums nav pareizajā slīpumā vai arī kāda apstākļa dēļ nevar uzstādīt, tad, protams, mēs varam uzstādīt arī uz zemes šos paneļus. Bet, nu jā, tad kas tad ir tie galvenie parametri, kas jāņem vērā, lai saprastu, vai tad saules paneļi ir man piemērots, vai ir vērts par tiem aizdomāties, vai varbūt arī nē. Nu, tad tā pirmā lieta, ar ko noteikti vajadzētu sākt, vajag pastīties savā elektroenerģijas tirgotāju mājaslapā, es ticamāk ir pieejami, pēdējā gada elektroenerģijas patēriņa dati. Nu, šeit tas ir sadalīts mēneša griezumā, tātad var redzēt, nu, kad attiecīgi šim klientam patēriņš ir aptuveni 7,8 megavatstundas. Tātad, nu, tas ir tas, ko viņš patērē gadā, un tas mūsu ieteikums būtu tāds, ka tai saražotajai elektroenerģijai nevajadzētu pārsniegt patēriņu. Tā ir jābūt mazākai vai vienādai ar to, un attiecīgi šeit var redzēt dažādus saules paneļu komplektus, un tad attiecīgi balstoties tīri no šī patēriņa, mēs varam secināt, kurš tad komplekts mums būtu piemērotākais. Vēlāk arī pastāstīšu, kāpēc šai saražotajai elektroenerģijai nevajadzētu pārsniegt patēriņu. Tāpēc, jā, nu, noteikti, ka tas pirmais parametrs ir jāskatās tiešām šis kopējais elektroenerģijas patēriņš. Ja skatāmies tālāk, tad, protams, ir svarīgi saprast, kur mēs šos paneļus uzstādīsim. Jau iepriekš minēju, ka mēs varam uzstādīt gan uz jumta, gan uz zemes. Un, teiksim, šeit ir tāds melnbalts attēls ar blīvi apdzīvotu reģionu, kur attiecīgi izskatās, ka šeit īsti nav vietas paneļiem, šeit ir koki, šeit ir citi straucēkļi, bet nu patiesībā, ja mēs paskatāmies, tad var redzēt, ka šīs jumta plaknes, kas ir vērstas uz dienvidiem, dienvidu austrumiem, dienvidu rietumiem, vai arī, teiksim, vieta uz zemes, kur mums tieši nav koku noērojums, nu tad tos paneļus var uzstādīt diezgan, diezgan daudzās vietās. Tā kā, nu, te jau jebkurai mājai var atrast kādu vietu, kur mēs šos paneļus varam uzstādīt. Šeit var redzēt piemērus, kā paneļi ir tikuši uzstādīti, jāatzīst, šie nav mūsu uzstādītie piemēri, un tas, ko noteikti jūs jau saprotat, ka šeit ir noēnojums gan no skursteņa, gan, teiksim, arī no nākamās paneļu rindas, gan arī no citu āku jumta,
Nu, skaidrs, ka šie piemēri nav pareizi uzstādīti, un šajā gadījumā tie paneļi, protams, kaut ko ražos, bet nu, tā efektivitāte būs krietni zemāka nekā tad, ja tā sistēma būtu uzstādīta atbilstoši visām prasībām. Nu, un tad, ko tad ir jādara, lai šo sistēmu uzstādītu atbilstoši, tad attiecīgi tas, ko daram arī mēs, un iesakam, jebkuram ir, teiksim, veikt modelēšanu, attiecīgi izveidot modeli datorā. Tātad pirmā lieta, ko mēs varam darīt, mums ir jāpaņem šīs ēkas dati, attiecīgi ēkas ārējie izmēri. Bieži vien pietiek arī pat ar Google Maps, jeb satelīta attēlu datiem, jo arī viņi ir diezgan precīgi un šos izmērus mēs varam ielikt. Citos gadījumos jā, ir nepieciešams arī braukt uz vietas un izmantot arī ēkas, teiksim, kaut kādu būvprojektu vai citus datus. Tad mēs izveidojam datorā šādu ēkas modeli. Attiecīgi, viņam nav jābūt pilnīgi precīzi jāatbilst ēkas izskatam, bet galvenais šeit tiešām ir ietvert jumta izmērus, jumta slīpumu, kā arī ir apakšā attēlā var redzēt iezīmējumu kokus, kur tad attiecīgi pie ēkas atrodas kādi šķēršļi, kas varētu veidot šo noēnojumu. Tad, kad tas viss ir izdarīts, tad, protams, mēs varam uzlikt un paskatīties, kā uz šī jumta strādā saules paneļu sistēma. Tas, ko šis modelis mums ļauj darīt, viņš mums ļauj ne tikai paskatīties, cik kaut kādā konkrētā brīdī šie paneļi saražos, bet, teiksim, nosimulēt, cik viņi saražos 10 gadu laikā. Un tādā veidā mēs varam redzēt, ka, piemēram, šeit bija gadījums, ka pie ēkas atradās koki, attiecīgi, un tā ēka arī nebija tieši uz dienvidiem, un tad nosimulējot 10 gadu laikā tika secināts, ka tā efektivitāte paneļiem būs 1,82%. Attiecīgi, un tad klientam tika piedāvāts, ka šo saules paneļus varētu uzstādīt uz viņam piederošās zemes, turpat netālu no mājas, attiecīgi, un tad jau tā paneļa liederība būtu 98%, jo tur tad var uzstādīt gan pareizajā slīpumā, gan virzienā, tā kā, nu, to vienmēr ir svarīgi izdarīt pirms kaut ko jau mēs sākam uzstādīt. Tad nākamā lieta, protams, ko vajadzētu saprast, ir, kuru tad tirgotāju mēs izvēlēsimies, kas tad būs tas partners, kas mums šo saules paneļus uzstādīs, un varbūt mēs paneļus vēlamies uzstādīt paši. Nu, tad tā pirmā lieta noteikti, kas būtu jāņem vērā, ir jāsaprot, kas šī tirgotāja piedāvājumā ir iekļaut cenā. Vai tās ir tikai iekārtas, vai tur ir arī montāža, vai tur ir varbūt arī, teiksim, šī modeļa veidošana un varbūt atbalsts visā saskaņošanas procesā. Tā kā, nu, to noteikti būtu svarīgi saprast pirms, teiksim, varbūt parakstat līgumu. Tāpat noteikti jābūt svarīgi saprast, kā tiek izvērtēta šī piemērotākā risinājuma izvēle, vai tas ir tikai varbūt aprēķins Excelī, vai tiešām tā ir šāda simulācija vairāk, nu, kur mēs varam nosimulēt visa gada griezumā to, kā šie paneļi ražos. Tad, protams, ir jāsalīdzina arī cena, un es pat teiktu cenu uz kilovatu vai cenu uz saražoto kilovatstundu, attiecīgi, jo, kā jau es rādīju iepriekšējos attēlos, kur bija šie sliktie piemēri, tad, teiksim, tā paneļa jauda jau ir uzstādīta pietiekoši, bet, nu, tie paneļi nesaražos to, ko varbūt teorētiski varētu aprēķināt, tāpēc tas arī noteikti ir svarīgi. Nu, un, protams, iespējams, vai ir kaut kādas nomaksas iespējas, teiksim, vai mēs varam šo paneļu cenu nomaksāt vairāk gadu griezumā, vai ir jāņem, teiksim, bankas kredīts vai kas cits. Tāpat arī par garantijām, protams, visi esam dzirdējuši, ka paneļu ražotāji dod garantiju 25 gadi, bet tad arī ir jautājums, teiksim, ja izvēlamies šo tirgotāju, kurš varbūt dod garantiju gan saviem montāžas darbiem, gan varbūt arī invertoram citam, tad ir jautājums, vai tas uzņēmums nebūs tā, ka viņš šobrīd šos paneļus uzstāda un pēc gada iespējams šī uzņēmuma vairs nav. Tā kā, nu, tas arī noteikti būtu tāda lieta, ko ņemt vērā, jo tie paneļi tiešām ir tāda ilgtermiņa investīcija, un, nu, noteikti, kad nebūtu jauki, ja, teiksim, pēc kāda gada vairs nebūtu pie kā vērsties ar kaut kādiem, varbūt, garantijas jautājumiem. Nu, un, protams, arī iespējams ir kāda papildus piedāvājuma, teiksim, apdrošināšana vai kas cits, ko varbūt arī šis tirgotājs piedāvā, un kas tad var nospēlēt par labu vienam vai citiem tirgotājiem. Ja skatāmies tālāk, tad noteikti vēl nākamais jautājums ir par to, kā tad mēs šo elektroenerģiju izmantosim. Attiecīgi tas, ko mēs piedāvājam lielākai daļai klientu, kas ir tas, ko Latvijā var izmantot mājasēmniecības, tas ir neto uzskaits princips. Attiecīgi, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šo saules paneļu saražotu enerģiju mēs primāri patērējam pie mūsu mājasēmniecībā, bet tajā brīdī, kad tā enerģija ir vairāk nekā mēs spējam patērēt, viņa tiek nodota tīklā. Attiecīgi, viedais skaitītājs uzskaita to, cik liela daļa elektroenerģijas aizplūst tīklā, un pēc tam līdz nākamā gada martam mēs varam šo enerģiju ņemt atpakaļ par viņu nemaksājot. Par to maksājot tikai
sadales un pārvades komponentes. Tātad arī šis OI komponenti par šo enerģiju nav jāmaksā. Tas arī ir tas iemesls, kāpēc teicu, ka šis saražotajam apjomam nevajadzētu pārsniegt to, ko mēs plānojam patērēt, jo nu, citādi šis netālu princips vairs nav tik izdevīgs, jo tā enerģija, nu, mēs vienkārši nevaram viņu patērēt. Tāpat, protams, elektroenerģiju var arī pārdot. Šis gan vairākos gadījumos rēķinot nav tik izdevīgi mājsaimniecībām, teiksim, jo nu, tādā gadījumā, protams, šī enerģija pārdodot tieklā, viņa ir jāpārdot par biržas cenām, un attiecīgi arī šeit tad ir jāmaksā nodoklis par šo saražoto enerģiju, tā kā jā, nu, mēs noteikti iesakam šo netauskaits principu izvēlēties. Nu, un tad, ja mēs izvēlamies uzstādīt akumulātoru, tad, protams, mēs varam akumulātoru uzstādīt šādā on-grid sistēmā, jo sistēmā, kas ir pieslēgts pie tīkla, kad attiecīgi saules paneļa enerģija primāri aiziet uz patēriņu, attiecīgi pārējais aiziet akumulātoram, tad, kad akumulātors pilns, tikai tad mēs dodam to enerģiju tālāk uz tīklu. Un pēc tam tāpat arī attiecīgi tērējam šo enerģiju atpakaļ. Savukārt off-grid risinājums ir tad, ja mums, teiksim, nav iespēja pievilkt šo elektrotīklu, un mēs gribam tikai ar sauli darbināt mūsu elektroierīces, un tad šeit jāsaka īsti Latvijā šādu pilnīgu off-grid risinājumu ieviest ir pagrūti, jo jāsaka, ka ziemas mēnešos, teiksim, no šajos ziemas mēnešos saules paneles saražo vien aptuveni 10% no tā, ko viņš saražo visa gada laikā. Tāpēc, nu, šādu risinājumu varbūt varētu izmantot vasarnīcās vai mājās, kur tiešām uzturamies, teiksim, saulēnajā sezonā, nu, tur tad to varētu izdarīt, bet tādā pilnīgi pāriet tikai uz saules paneļiem, nu, tas būtu pagrūti, jo, nu, arī šī akumulātora to enerģiju nevar glabāt, teiksim, mēnesi uz priekšu. Jā, bija arī jautājums, ko Ines iepriekš atsūtīja arī par izmaksām, tāpēc ar ieliku šo slaidu, attiecīgi, tur bija jautājums, cik izmaksātu aptuveni 10 kW saules paneļu. Saules paneļu risinājums, attiecīgi, nu šeit var redzēt, ka tas risinājums, ko piedāvā Elektrum, tad tās izmaksas būtu aptuveni 14 tūkstoši. Bet jāskatās, jo, kā jūs minēju, tad vienmēr ir jāskatās uz to, kāds ir šis patēriņš, ka arī veicot modeli jāpaskatās, cik vispār ir tā platība atļaušos paneļus uzstādīt, tāpēc noteikti svarīgi, jā, katru reizi izvērtēt to atbilstošāko risinājumu un varbūt pat nevienmēr vajag uzstādīt to maksimālo jaudu, ko mēs varam uzstādīt. Varbūt citreiz ir izdevīgāk uzstādīt, teiksim, vienu komplektu mazāk un pēc tam, ja nepieciešams, varbūt piepirkt to jaudu klāt. Kas attiecas jau uz tādiem paradumiem un ko tad var darīt, kad mums jau šie paneļi ir, attiecīgi šeit ieliku tādu jau detalizētāku patēriņa grafiku, teiksim, šeit viņš ir sadalīts pat pa 5 minūtēm, var redzēt, ka šī mājsaimniecība dienā ir patērējis 20 kWh, kas tad mēnesī būtu aptuveni 600 kWh, un ja mēs skatāmies to, kā tad izskatītos tas saules ražošanas grafiks, mēs varam redzēt, ka tas izskatītos mēram šādi. Tātad tas pīķis būtu dienas vidū pulkstens, nu, teiksim, no 11. Līdz kaut kādiem 15. Un pēc tam attiecīgi vakaros un rītos, protams, tā saražotā jauda kristos. Un tad ko var ieteikt? Protams, ir ieteikt maksimāli daudz izmantot un darbināt, teiksim, elektroierīces šajā dienas laikā, kad saule ražo. Un kā mēs to varam darīt? Nu, tāds viens vienkāršs risinājums ir izmantot, teiksim, timerus, kas ir, teiksim, veļas mašīnām, trauku mazgājumiem mašīnām, arī varbūt ir kādi sildītāji, kuriem mēs varam iestatīt, ka viņi silda, teiksim, dienas vidū, nevis, teiksim, vakaros, kad parasti ir lielākais patēriņš. Vai arī, nu, tad tas, par ko stāstīs arī mans kolēģis jau semināra izskaņā, tad ir izmantojot viedos risinājumus, kur jau tad patiešām mēs spējam teju jebkuru ierīci, jebkuru procesu mūsu mājās darbināt pēc konkrēta grafika, izmantojot savu viedtālruni vai kādu citu ierīci, un tā kā, nu, tad, protams, mēs varam maksimāli šo patēriņu virzīt uz to brīdi, kad mums ir saula. Nē, jā. Vēl ne, es uzlikšu skaņu. Jā, tātad labi, un pēdējais slaids no manas puses ir tiešām par šīm. Pēdējais slaids, viņš tā arī pateica, pēdējais slaids. Inesa, tev mikrofons palicis laikam? Jā. Jā, un tas jā, pēdējais no manas puses, protams, ir runājot par saules paneļiem. Bija arī jautājums par atmaksāšanās laiku, nu tad jāsaka, protams, atmaksāšanās laiks nav ne gads, ne divi un arī pieci vēl pagaidām ir pārāk īstā, tad attiecīgi vidēji saules paneļi atmaksājās šajos pašos 7 līdz 10 gados, bet tas, ko es ar šo grafiku gribēju parādīt, ir tas, ka patiešām nu, tas iegūms, ko jūs iegūsiet šī 25 gadu laikā, ir ievērojams un jāsaka, ka tagad vērojot arī to, kas notiek tirgu gan ar CO2,
cenām, gan arī ar elektrības un citām energoresursu cenām, tad jāsaka, ka viņas ir ļoti svārstīgas un, protams, izvēloties saules paneļus, mēs nodrošinām to, ka mums ir tā mūsu saražota enerģija par to fiksēto cenu un mēs vairs neesam atkarīgi no tā, kas notiek biržā, tirgu vai citur. Tā kā noteikti, jā, aicinu visus izvērtēt iespējas un varbūt arī uzstādīt tiešām šos saules enerģijas risinājumus. Tā kā paldies, noteikti dod vārdu nākošajiem. Paldies, Andrī, par stāstu. Tad mēs turpinot tēmu, vārds Jurģim, tieši kā pieslēgt sauli, kā veidot pieslēgumu mikroģenerācijai, un Jurģi varētu tad savu prezentāciju lēnā garā, būs? Jābūt. Ir. Ar vai jūs mani arī dzirdat? Dzirdu un redzu viss kārtībā, tu vari sākt savu stāstu. Jā, labdien visiem, esmu Jurģis Viniņš no sadales tīkla. Nu jau vairāk, es neesmu tik vecs, kā Andrijs minēja par energoefektivitātes centru, nu, kā saka darbu stāžu ziņā, bet jā, mazliet tādu vēsturi atceroties, tad jā, kad sāku strādāt pirms 20 gadiem vairāk, tad, manuprāt, energoefektivitātes centrs atradās Pulkveža Briežu ielā galvenajā Latvijas energo ēkā, un tajā laikā, manuprāt, tā bija ļoti unikāla jau lieta, iespēja, kā iepazīt dažādas modernas lietas un vispār aizdomāties jau tajā laikā par energoefektivitāti. Tā kā, manuprāt, jā, energoefektivitātes centrs, pateicoties daudziem noteikti, ir līdz šai dienai izaudzis, un, manuprāt, šobrīd mēs tā pa īstam novērtējām to, kas tad tur bijis ir iepriekš. Nu, lūk, bet jā, tad pie manas tēmas, jā, varbūt mazliet neatbilstoši tam, kas bija sākotnējā tajā afišā rakstīts, bet es teiktu tā, ka 3. jūnijā Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ir apstiprinājusi ļoti būtiskas izmaiņas. Kā varat redzēt arī šeit, tas stājās spēkā ar 1. jūliju, un tā kā tas vistiešākā mērā ir saistīts gan ar privātmājām, gan arī ar to, ko iepriekšējā runāja, tad ar siltumsūkņiem, ja tādi būs nepieciešami, gan arī ar mikroģeneratoriem, tad, manuprāt, ir lietas, kuras vajadzētu, tad, kā saka, stāstīt, jo jūlijas tulītās jau būs. Nu, lūk, nu tad par izmaiņām, kuras tad tika pieņemtas un kāds tad bija tas pamatojums, tad jā, tā pārskrienot pāri, tad, protams, kad enerģētikas nozare ir ļoti liela pārmaiņa priekšā, un es domāju, ka sākums ir vistiešākā nozīmē, un, manuprāt, ļoti liels pārmaiņas būs, runājot kaut vai par saules paneļiem, par elektroauto, kuru, manuprāt, pirms laba laika mēs nevarējām iedomāties, ka kaut kas tam līdzīgs vispār būs. Nu, lūk, tad klientu vajadzības ir mainījušās un nepieciešami nākotnes pieprasījumiem atbilstoši pakalpojumi, un, nu, manuprāt, sadales tīkls jau līdz šim ir pietiekoši efektīvi, dažādas digitālās lietas attīstīs, un mēs, kā saka, nu, cenšamies nevis sekot, bet tā kā arī iet pa priekšu tām lietām. Nu, lūk, tad jaunās izmaiņas skar šādus pakalpojumus, jauns pieslēgums, pagaida pieslēgums, pieslēguma atjaunošana, pieslēguma tehnisko parametru maiņa. Šeit noteikti lielākoties mēs varētu runāt par slodzes palielinājumiem un mikroģeneratoru pieslēgšanu. Tad, nu, šodien tad es vairāk par mikroģeneratoru pieslēgšanu pastāstīšu un par slodzes par jaunu pieslēgumu un arī par slodzes izmaiņām. Nu, lūk, un tā visa pamatā, protams, ir ātrāka un ērtāka pieslēguma ierīkošana, klientiem labāka izpratne par lietām, jo esošā lieta ir visnotaļ sarežģīta, to mēs apzināmies, un mēs noteikti esam daudz ko labu darījuši jau šobrīd, lai skaidrotu un vienkāršotu šos procesus, bet es teiktu tā, ka jaunā revolucionārā lieta to padarīs vēl labāk. Nu, tātad, protams, efektivitāte ir pirmajā vietā. Nu, protams, mēs esam arī tie, kuri visnotaļ atbalsta uzņēmēju darbību, jo, protams, kad, nu, nevienam Latvijā nav vajadzīgi tukšas elektrības līnijas, ja galā nav patēriņš. Nu, lūk. Jā, un starp citu arī tie paši mikroģeneratori, nu, sadales tīkls savā ziņā ir tāda virtuālā baterija, un tāda noteikti arī kādu laiku paliks, tā kā bez sadales tīkla mēs, nu, es teiktu, tuvākā laikā neiztiksim.
Nu, lūk, tad mazliet sīkāk par mikroģeneratoru pieslēgšanas procesu. Un tad augšā mēs varam redzēt, kā tad tas viss notiekās šobrīd, un tas būs līdz 1. jūlijam, un tad zemāk ir izmaiņas, kādas tad būs pēc 1. jūlija. Jā, līdz šim brīdim tas viss, lai arī var nosūtīt klients elektroniski šīs lietas, tāpat tas ir savā ziņā manuāls process. Katru gadījumu skatāmies individuāli un katram gadījumam veidojam savus tehniskos noteikumus. Uzstādīšana pēc būtības nemainās, līdzīgi kā līdz šim uzstādīja Andrijs, piemēram, šo mikroģeneratoru, tad tas arī paliks. Dokumentācijā bija un būs, tikai mazliet savādākā formā. Nu, lūk, tad jā, līdz šim brīdim tas viss bija vai nu pa pastu, vai nu elektroniskā veidā parakstītu, bet tas viss, nu, savā ziņā varbūt arī nebija labi pārskatāms, un reizē mums bija dažādi misēkļi, ja tā var teikt. Nu, lūk, pēc 1. jūlija, tad viss šīs lietas būs kā pakalpojums, un mēs to varēsim pieteikt mūsu portālā pašapkalpošanās, tad vienā vietā piesakām, un tad tam arī varam sekot līdzi, un dokumentus tad arī attiecīgi tur varam pielikt klāt. Atšķirībā no tā, kā ir šobrīd, tad nebūs tādi individuālie tehniskie noteikumi, viņi būs tipveida, kuri būs pieejami mūsu mājaslapā. Tā kā aicinu sekot līdz mūsu mājaslapai, kā pēc 1. jūlija šīs lietas mainīsies, un tas, ko mēs darīsim, sākotnēji pārbaudīsim, vai tad tīkls ir spējīgs nodrošināt šī ģeneratora pieslēgšanu, vai pašam klientam šis ģenerators darbosies pietiekošu kvalitāti, nebūs kaut kādi atslēgumi, vai tas neradīs problēmas apkārt esošiem, un tā. Tā kā tās ir lietas, kuras mēs joprojām darīsim, un tā. Atšķirībā no tā, kā ir līdz šim, jā, tas būs maksas pakalpojums, jo, tā kā Andrijs arī minēja, šis ir pietiekoši liels, tad skaits šobrīd, ja es skatos šogadu, tad tas ir vairāk kā 100 pieteikumi vai līgumi mēnesī, tas ir vidēji, ja mēs arī paskatāmies, ka janvārī bija mazliet mazāk, tad nu, pēdējos mēnešus tas ir krietni vairāk iet par 100, tā kā vidēji 100, es domāju, ka būs vairāk. Jā, bet pakalpojums, nu, šeit mēs nerunājam par simtiem un par tūkstošiem, bet ir pakalpojuma maksa, jo, protams, kad skatoties uz kopējo lietotāju skaita šie mikroģeneratoru pakalpojums, nu, nav teiksim tā, kurš būtu interesants vai kurš būtu nepieciešams pilnīgi jebkuram. Nu, lūk, tad jā, tālāk ir mikroģeneratoru uzstādīšana un dokumentu iesniegšana, un tad sadals tīkls sagatavo atļauju, un tad pilnīgi visas šīs lietas arī ir pieejams portālā. Nu, lūk, tad zemāk arī ir mazliet atgādinājums par to, kas tad mums ir šis mikroģenerators. Tad vēl joprojām tas ir iekārta, kura ražo ar invertoru kopā, un tad nosacījums ir 16 ampēri. Vai nu tā ir viena fāze vai trīs fāzes, un tad attiecīgi vai nu tie 3,7 kW vai 11,1, ja, tad tas paliek un tas ir nemainīgi. Kā jau minēju, tad vairāk informācijas ir un būs sadals tīklā gan par esošo procesu, gan arī par jauno. Nu, lūk, un protams, jā, kā jau minēju, tad ātrāks un klientam draudzīgāks process un, manuprāt, ļoti laba lieta, līdzīgi kā ar citiem pakalpojumiem, kur šobrīd jau ir mūsu pašapkalpošanās portālā, viss ir vienu vietu un varam redzēt, ko un kad mēs esam uzrakstījuši un ko sadals tīkls ir tā kā atbildējis. Nu, lūk, jā, varbūt mazliet apakaļ vēl pājot par šiem mikroģeneratoriem. Manuprāt, Andrijs ļoti labas lietas jau teica par šo sākotnējo izvērtēšanu, par patēriņu, par maksimālajām jaudām, kad nevienmēr ir jāliek maksimums. Nu, un, protams, arī tas, ar ko ir jārēķinās, ir šīs paradumu maiņas, ko mēs tā kā esam gatavi darīt un mainīt, lai vairāk šo zaļo enerģiju izmantot vai ko mēs nesam. Tā kā tās ir noteikti lietas, kuras jāstrādā, pie kurām katram, kurš uzliek, ir kā saka, jāstrādā, tad arī to maksimālo efektu varēs sasniegt. Jā, tālāk par pieslēgumiem, un tad es pastāstīšu par vairākiem, tad pirmā tāda revolucionārā lieta ir par pieslēgumiem bez izbūves, tad ja mums ir
gan pie jaunas pieslēgums, vai arī slodzes palielināšana nepieciešama, un mums nav jāveic nekādi būvdarbi. Šajā gadījumā par būvdarbiem tad ir runa tranšejas, jārok sadales, jāmaina vai kabeļlīnijas, jārok vai gaisvadlīnijas ir jātais, ja šīs lietas nav, un attiecīgi arī nekāda projektēšana nav jādara. Tad, ja ir tad iespējas tīri tehniski to izdarīt, tad sadales tīkls, nu, piemēro tikai tīri pieslēgšanas izmaksas. Un šeit, diemžēl, šobrīd nevar pateikt precīzo ciparu, jo tas mums arī šobrīd iet iekšējā aprēķināšanā, un tālāk mēs arī ar regulātoru šo saskaņosim. Šobrīd mēs skatāmies, šīs izmaksas ir 29 eiro, un es esmu droši, ka tuvu šim skaitlim arī šīs izmaksas paliks. Tad reāli jauna pieslēguma izmaksas, nu, zemāk ir labs piemērs, piemēram, par jaunu 40 ampēru pieslēgumu, kur līdzīgi nav nekāda izbūva jāveic, tad tur šis tad pieslēgums šobrīd un līdz 30. jūnijām vidē maksā 168 eiro, savukārt no jūlija, tad, nu, tīri šīs pieslēgšanas izmaksas tad arī varētu būt. Tā kā, un tas ir pilnīgi visos gadījumos, kur tad iepriekš pieslēgums nav bijis, vai arī iepriekš šī slodze nav tikusi samazināta, un tad attiecīgi mēs šobrīd viņu gribētu palielināt. Par to, kā ir atjaunošanas slodzes, par to man būs uz priekšu vēl mazliet. Nu, lūk, jā, un tad protams, ja mēs skatāmies par to, tad arī ātrāk, lētāk, vienkāršāk, saprotamāk, nu, atbalstam uzņēmēju darbību. Jā, ejot tālāk, tad parādās tāda jauna lieta, kura līdz šim brīdim sadales tīklā ir skanējusi tikai saistībā ar šīm izmaiņām, kuras stājās spēkā no 1. jūlija, tad ampēra maksa. Un tad otra, šī ir tāda tiešām arī ļoti, ļoti, manuprāt, laba lieta, un ļoti daudz klientu noteikti šo arī ne tikai sastapsies ar viņu, bet šo labo lietu arī varēs novērtēt. Jā, jo arī iepriekš dažādos semināros bija šie jautājumi, kāpēc Rīgā pieslēgums tik maksā un Ventspilī vai Liepājā kaut kādu citu ciparu, jā. Tad pēc jaunās metodikas būs tā, ka ja ir pieslēgums līdz 100 ampēriem, šeit mēs runājam tad jau par būvniecības lietām, un attālums no jūsu zemes gabalā, jebkura punkta līdz tuvākam zemesprieguma elektrolīnijas, vai nu tā ir sadale, vai tas ir kabeļtīkls vai gaisvada līnija, tad ir līdz 50 metriem, un būtiski ir pieminēt, ka nav apstākļi, kas būtiski palielina būvdarbu izmaksas. Šeit varētu minēt, varbūt, nezinu, kāds gāzes vads vai lielceļš vai degvielas uzpildu stacija, kas varētu to būtiski apgrūtināt, jā. Tad tiek rēķināta tīri šī pieslēguma maksa pēc ampēra maksas, un ja mēs zemāk paskatāmies piemēru, tad šobrīd šis apstiprinātais ampēra maksas vērtība ir 63 eiro, nu, principā 64, un piedāvām, jā, šī ir summa bez PVN, bet no šīs summas tad arī pusi sadals tīkls. Jā, un tad jā, protams, nāk papildus klāt arī šīs pašas pieslēgšanas izmaksas, tām atlaide nepiemērojās, tas arī tieši tāpat tās, kā iepriekš es minēju, šis skaitlis vēl tiks, šī summa vēl tiks pārēķināta un piekuriģēta, bet, nu, es teiktu, ļoti tūšim būs, jā. Un tad labāk, zemāk arī ir piemērs, šeit gan ir jārunā par to, ka tad 25 ampēru jauns pieslēgums, vai arī šeit varētu būt, piemēram, par slodzes palielinājumu, ja ir nepieciešams kādas izmaiņas, ja? Tad šobrīd, nu, tās faktiskās izmaksas, tas ir tīri, kā saka, izdomāts skaitlis, apmēram, cik tas varētu maksāt, ja? Piedāvām jāņem vērā, ka šajās izmaksās ir ieliks tā kā sadales tīkla līdzfinansējums vēl 50%, ja? Nu, tad jā, attiecināmās izmaksas vēl joprojām ir un būs līdz jūlijam, no jūlija tas pazūd, bet kopā tad būtu 1500 eiro, jā, kopējās izmaksas 3000, klients maksā 1500. Nu, lūk, tad šajā paša piemērā no jūlija šī maksa tad rēķinās atbilstoši tam, kādu jaudu mēs prasam, 25 ampēri reiz 63,88, tad ampēra maksa, 50% no tā visa vēl sēdz sadales tīkls, tad kopā 798 eiro plus pieslēgšanas izmaksas, tad kopā aptuveni 800 eiro. Un šajā gadījumā vairāk klientam nav jāsatraucās par to, cik tad, nu,
projektēšanas laikā kaut kas ir pamainījies vai būvniecības izmaksas, kur šobrīd patiesībā diezgan iet uz augšu, ir pieaugušas, tad klienti šī maksa uzreiz jau, kā var redzēt augšā, mums būs arī tāda ampēra maksas karte vai digitālā karte, tur katrs varēs arī ieklikšņot un uzreiz redzēt, vai viņš kvalificējās šajā ampēra maksā vai nekvalificējās. Ja, tā kā, nu, es teiktu tā, ka ļoti lielā daļā no pieslēgumu, nu, es pat minētu, tie pat varētu būt tuvu pie 80%, ja, kad varētu būt, kad, nu, pusē mēs secinām, ka varētu būt, ka būs lētāk, bet otrai daļai, jā, būs šī labā lieta, ka vienkārši mums uzreiz ir skaidrs, cik tad mums tas maksā. Par to vairāk mums nav jādomājās, un tad nav jādomā, vai ir kaut kādi kabeļlīnijas jāpārvelk, vai transformatoru punkti jābūvē, tas vairāk uz klientu nekādu finansiālu iespaidu neatstāja. Jā, protams, pie šīm izmaksām, kas ir būtiski pieminēt, tā patās kā līdz šim, projektēšanas izmaksas visas iet uz klientu. Tur nav ne atlaides, ne arī tas, kad nu, ir retie gadījumi, kad mēs šo pakalpojumu piedāvājam, bet pamatā es teiktu, ka vismaz šobrīd ir jārēķinās ar to, kad būs arī projektēšana. Jā, nu, protams, ieguvumi līdzīgi kā iepriekšējos gadījumos ātri, ērti, un tas viss, protams, arī portālā un saprotam. Jā, un tad vēlreiz atkārtošos būtiskā lieta, attiecināmās izmaksas nevienā no pieslēguma veidiem vairāk tad nebūs piemērotas, netiks piemērotas un tādas nebūs. Jā, tad nākamais ir pieslēguma atjaunošana. Šeit šis varētu būt taisni tiem pieslēgumiem, kur varbūt, nu, kā piemēram, min kādas vecas lauku mājas, kur ilgstoši nav tikusi lietota elektroenerģija, bet tātad tehniskām prasībām tas viss tīkls ir atbilstošs. Un šobrīd arī saistībā ar Covidu ļoti daudz cilvēku reiz uz laukiem pārceļās. Un tātad jauda ir pieejama, tehniskie parametri arī tieši tādi paši. Ļoti labs piemērs, kā reiz, manuprāt, diezgan populāra lieta lauku mājās, 3 fāze 25 ampēri. Nu, tad, ja mēs šo pieslēgumu gribam atjaunot, tad, nu, iepriekš viņš tika kā jauns pieslēgums, ja bija, nu, tad vairāk kā, piemēram, 32 mēneši kaut vai atslēgt elektrību, un tad bija gan attiecināmās jāmaksā, gan arī, nu, tad pieslēgšanas izmaksas. Nu, lūk, tad pēc jaunās metodikas būs tā, kad mēs rēķināsim ne vairāk kā par 24 mēnešiem pieslēgumu nodrošināšanas maksu. Tautā to sauc par tad maksa par ampēriem vai arī lieliem pieslēgumiem tā ir maksa par atļauto slodzi. Tad katram mēs rēķinā varam redzēt, cik tad tur tie ampēri mums ir un par ko mums ir jāmaksā. Un starp citu šī ir lieta, kura būs jāmaksā jebkurā gadījumā. Ja arī kāds būs uzlicis šo saules paneļus vai mikroģeneratoru, šī maksa tad ir fiksēta un tā nemainās, un tā ir tīri atkarīga no tā, cik tad mums šī atļautā slodze ir pieteikta. Nu, lūk, bet tātad, kā jau minēju, aprēķins, manuprāt, jūs notaļ vienkārši, tad kā piemēram varam redzēt, 14 mēneši elektrība nav bijusi ēkā, tad, ja mēs viņu gribam atjaunot, tad samaksājam par 25 ampēriem pieslēguma nodrošināšanas maksu par šo periodu plus pieslēgšanas izmaksas, un tad mums ir elektrība savukārt blakus, piemēram, ja šis periods ir lielāks par 24 mēnešiem, piemēram, 32 mēneši, maksimālais periods, par kuru mēs rēķinām, ir 24 mēneši, ja. Tātad, nu, arī tātad tas ir ātri, vienkārši, un arī tad atkarībā no šīs jaudas ir, nu, manuprāt, godīgs aprēķins par to, ja sadals tīkls visu šo laiku, par šo periodu šo tīkli ir uzturējis, tad, nu, tādā veidā mēs varam pie šī pieslēguma tikt atpakaļ. Nu, lūk, tad, manuprāt, viena no pēdējām lietām, par ko es arī šodien stāstīšu, tad ir par slodzes atjaunošanu. Un līdzīgi kā arī tad pieslēguma atjaunošanā, šeit mēs līdzīgi, tad ja ir tikusi samazināta slodze kaut kad vēsturiski, tad mēs maksimāli rēķinām, un tad klients grib viņu atjaunot, tad mēs maksimāli šo starpību rēķinām par pēdējiem 24 mēnešiem.
kaut vai kā piemēru var minēt, tad ir bijusi, nu, šeit apakšā labs piemērs, bet, nu, matemātika nemainās, jauda liela priekš privāta mājas, bet, nu, arī, pieņemsim, ir privāta māja bijusi 2000, nezinu, kurā 16. Gadā ar 200 ampēriem un ir izdomāts, ka tik lielu jaudu vairāk nevajag ir samazināts uz 100 ampēriem. Tad, jā, kā piemēram varam redzēt, ja mēs pēc 6 mēnešiem viņu gribam atjaunot, tad arī tieši tāpat tās maksājam starpību par šo periodu, cik tā jauda ir tikusi samazināta, un ātri varam pie šīs jaudas tikt apakaļ. Savukārt, tas pats 16. Gada piemērs, tad tie jau mums ir vairāk kā 5 gadi, tad tieši tāpat tās, ja tehniski viss ir saglabājies un nekādas pārbūves nav jāveic, tieši tāpat tās samaksājām par 24 mēnešiem maksimāli, ja ir automātiņš jānomaina vai drošinātāji, tieši tāpat tās ir saucamās pieslēgšanas izmaksas, nomainam un attiecīgi varam pie šīs jaudas tik klāt. Šis varētu būt aktuāli, tas, ko pirmais runātājs runāja tad par siltumsūkņiem, tad, ja mēs gribam uzlikt siltumsūkni, vēsturiski varbūt esam būvējuši māju, nesam tikuši dažādu iemeslu dēļ pie šī siltumsūkņa, bet šobrīd tāda iespēja rodas, gribam to izdarīt, bet vēsturiski šī jauda ir bijusi samazināta, tad ir jārēķinās, ka mums tad varētu būt, ka būs jāmaksā par 24 mēnešiem šī starpība pieslēguma nodrošināšanas maksa. Jā, tieši tāpat tās, kā iepriekšējos gadījumos saprotam maksu veidošanās principi izdevīgi, tad mums varbūt vairāk nav pārāk jāfilozofē un jādomā, cik tas dārgi mums būs, kad vajadzēs atpakaļ. Mēs varam ļoti vienkārši un ērti paņemt savu rēķinu elektrības un pastīties, cik tad mēs par to visu maksājam un kādā veidā tad varam tikt atpakaļ. Nu, lūk, tas man arī viss. Ceru, ka ļoti nepārtērēju laiku, tā kā paldies. Paldies, Jurģi, tev par interesanto stāstu, daudz jaunu interesantu lietu. Noteikti nākšu pēc jūlijā vēl stāstīt, tad, kad būs mums gan jauna mājaslapa, gan arī reāli būs vairāk varbūt gan piemēru. Gan arī būs varbūt kaut kādas korekcijas jau būs parādījušās, tad noteikti par to mēs esam gatavi stāstīt, rādīt un jā, šī, teiksim tā, es domāju, ka paies pietiekoši ilgs laiks, kamēr visi gan mēs paši, gan arī klienti ar šo jauno kārtību tad apradīs. Jā, tas tiešām, tad to rudenī turpināsim stāstu mājas jau vēl atjaunos un atjaunos. Tieši tā. Jā, tad tu pieminēji siltumsūkņus, pieminēji siltumsūkņus arī Aleksandrs, nu tad parunāsim par siltumsūkņiem. Eduards? Jā, tā kā Eduards varēs pastāstīt, cik tad tur to jaudu īsti vajag. Jā. Paldies. Paldies tev. Labi vārds. Eduards, tu esi redzams un dzirdams, ja tu varētu kaut ko pateikt, tad mēs saprastu, vai tevi dzird. Jā, labdien. Vai jūs redzat manu prezentāciju arī? Visu tagad tevi redz, dzird. Atgādinu klausītājiem, rakstiet jautājumus, ir kāds Jurģim, Aleksandram vai pārējiem, bet nu tagad vārds Eduardam. Jā, labdien, mani sauc Eduards Keziks, es esmu no uzņēmuma Robert Bosch un jau 15 gadus nodarbojos ar siltumsūkņu tirdzniecības veicināšanu. Manu pārziņas 4 valstis – Latvija, Lietuva, Igaunija un Baltkrievija. Un šodien es gribu pastāstīt varbūt ne par to, cik siltumsūkņi ir izdevīgi, ērti, ilgspējīgi, bet par niansiem, par jautājumiem, uz kādiem jums jāatbild, lai jūsu iekārta strādātu tā kā vajag. Un pirms iet pie instalatoriem, pirms meklēt savu iekārtu, jāatbild uz jautājumiem. Ja, pirmais jautājums, principā labāk sakt ar ECAS siltuma zuduma aprēķiniem ar ECAS Energo sertifikātu. Jo no sertifikāta mēs varam dabūt nepieciešamo informāciju par siltuma slodzi, kāda iekārta ir vajadzīga, un arī par enerģijas patēriņu. Tas ir ļoti svarīgi, lai pareizi aprēķinātu zemes kolektoru urbumu un izvēlētas iekārtu. Pēc tam, protams, katrs lietotājs grib dabūt sev vislabāko iekārtu. Un sākas salīdzināšana. Mēs varam salīdzināt energoefektivitātes klases, mēs varam salīdzināt sezonālo efektivitāti,
Un jā, jo labāks cipars, jo labāk, jo būs lielāka ekonomija. Bet jāsaprot, ka visi tie dati, ko mēs varam atrast tehniskā informācija, tas ir nu, kaut kādi vispārēji dati vai aprakini ideāla gadījuma. Reālu situāciju var novērtēt tikai apkures speciālisti. Un to dara ar īpašam aprakinu programmam, kur var ievadīt jūsu mājas parametrus, siltuma slodzi, apkures sistēmas parametru, ūdens patēriņu, atrašanas vietu, lai aprakinātu arī klimata ietekmi. Un ar to ar datoru programmu ar palīdzību jūs varat dabūt nu, daudz maz reālu novērtējumu par jūsu iespējamiem apkures izmaksām. Protams, tas novērtējums arī būs tāds provizorisks, bet tas ir daudz labāk nekā izvēlēties iekartu tikai pēc tehniskiem datiem. Principā visiem siltumsukņu ražotājiem ir savas programmas un visi profesionāli montētāji veic tādu servisu. Nu, tas ir parasti tas ir bezmaksas pakalpojums. Jau minēts, ka siltumsūkņu efektivitāte ir ļoti atkarīga no plūsmas temperatūras, no apkuras sistēmas. Vislabāk efektivitāte var dabūt ar siltajam gridam, ar zemam temperatūram. Protams, ir iekartas, kas nodrošina lielu temperatūru. Arī reklamā var redzēt, ka ir iekartas, kas pielāgoti radiatoram, bet tas nemaina lietas būtību. Jo zemākā plūsmas temperatūra, jo labākā ir efektivitāte. Tas īpaši attiecas uz jaunbūvēm, ir vērts padomāt, kāda jums būs apkuras sistēma. Ja sistēma parādās kaut viens radiators, tas nozīmē, ka radiatoram jādod lielu temperatūru, tas nozīmē, ka jūsu siltumsūknis strādās netik efektīvi, kā piemēram, variantam, ja ir tikai siltas grības. Protams, esošas mājas īpašniekiem, nu tur izvēles nav, ja ir radiatori, var likt siltumsūkni, bet tad jārakinās ar to, ka tā efektivitāte nebūs tik liela kā ar grīdam. Trešais jautājums ir kārta ūdens patēriņš. Jānovērtē savu dzīvesveidu, savas prasības, jo visiem siltumsūkņiem parasti ir divi veidi. Ir tā saucamas modulāras iekartas, kur ūdens tvertne ir iebūvēta. Parasti tā ir kompakta iekarta ar izmērēm 60 arī 60, nu, ļoti līdzīgi izmēri kā baltajai sadzīves tehnikai, kur viss ir iekšā. Ir ūdens tvertne, ir visi nepieciešami komponenti, ļoti viegli montējas, viss ir salikts no rūpnīcas, tas garantē kvalitāti. Bet ir ierobežojums, kā tāda iekarta der ģimenēm nu, no 3 līdz 5 cilvēkiem. Jo tvertnē ar tilpumu 200 litri, nu, tas ir pats normāli nodrošina ūdeni vidēji ģimenei bez liela patēriņa. Ja jums ir ūdens masāžas vanna un vairāki ģimenes locekļi, visiem patīk mazgaties, tad varbūt ir vērts padomāt par iekartu ar atsevišku ūdens tvertnē. Tad tvertni mēs aizvēlēmies pēc ūdens patēriņa, un tur ir neierobežotas iespējas, var paņemt 200, 300, 400 un vēl vairāk litrus. Galvenais izvēlēties pareizo tvertni, kas ir paredzēta siltumsūknim. Jo siltumsūknis strādā ar zemu temperatūru, un siltumsūkņa tvertnē ir īpaša konstrukcija, tur ir siltummainis ar palielinātu virsmu. Tāda tvertne parasti ir maksā dārgāk nekā parasta tvertne, bet tvertne kalpos 10 gadus. Un šeit ekonomēt nevajag, jo labākā gadījuma 10 gadus jums ūdens tiek sagatavots ļoti neefektīvi, neekonomiski. Sliktākā gadījuma pēc kāda laika jūs varat sabojot savu siltumsūkni. Un tad būs jāmaksā gan par remontu, gan par jaunu tvertni. Tātad šeit jāizvēlas pareizā tvertne. Diezgan bieži sastopama situācija, kad mājā ir vairākas sistēmas. Tas var būt siltumsūknis ar savu automātiku, varbūt telpu klimata automātika, telpu grīdas, siltas grīdas ar savu automātiku, kaut kādu gudri radiatoru, saules paneļi. Un rezultātā lietotājiem ir 5-6 regulatori, kas strādā neatkarīgi un savest kārtības, sabalansēt sistēmas darbu ir ļoti, ļoti grūti pat profesionāli, nerunājot par parasto cilvēku. Daudz labāk, ja jūsu siltumsūknis ir spējīgs vadīt visu sistēmu kopumā.
tas ir grīdas, siltas grīdas, radiatorus, ūdens sagatavošanu, baseinu, saules kolektorus vai pat fotoelektriskus paneļus. Nu, piemēram, ja mājā ir da, un tādā vadībā nodrošina pirmkārt ir ļoti ērti un viegli, otrkārt tas ir optimāli. Piemēram, ja jums ir siltumsūknis un saules kolektori karstūdens sagatavošanai. Ja ir divas neatkarīgas sistēmas, kad jūs iztērēsiet ūdeni, siltumsūknis sapratīs, kā jāsilda ūdeni un sāk sildīt ūdeni. Paralēli tu pašu darīs arī saules kolektori. Bet tā, ka kompresora jauda ir lielākā, principā ūdens tiek sagatavots ar siltumsūkni. Rezultātā kolektori uz jumta ir, bet nedarbosies. Ja ir integrēta vadība, ja ir viens regulators, tad, kad iekarta redz, ka ir ūdens pieprasījums, iekarta arī zina, ka ir saules kolektori un tur ir saule. Tad kompresors netiek palaist un ūdens tiek sagatavots ar saules kolektoriem. Jums nekā nemainas, ūdens būs abos gadījumus, jā, bet otrajā gadījumā tas būs daudz, daudz efektīvāk un labāk. Jā, labi, jūs varat pieslēgt siltumsūkni pie interneta. Tas varbūt vajag ne tam, lai katru dienu tur regulēt kaut ko mainīt. Pēc pieredzes nevajag ļoti bieži regulēt un traucēt iekartai. Jā, iekarta strādā daudz labāk automatiskajā režīmā. Bet attālināta vadība ir ļoti laba, ja jūs, piemēram, esat komandējumi vai atvaļinājumi un tajā momentā notiek kaut kāda avārija, iekarta apstājas, tad jums atnāks signāls, brīdinājums, ka kaut kas nav kārtībā. Nu, tad var piezvanīt rādiem, draugiem, kaimiņiem, lai pārbaudītu, kas notiek jūsu mājā. Pēc tehnologiem ir divi kompresora veidi. Ir tā saucama siltumsūkņu klasika, kompresori ar fiksēto jaudu, jeb on-off kompresori. Šīnī variantā kompresori strādā. Kompresori man nemainīga jauda, piemēram, ja mums ir iekarta ar jaudu 8 kW, tad, kad strādā kompresors, viņš arī saražo 8 kW. Iekarta strādā on-off režīmā, tad ir siltuma pieprasījums, ieslēdzas kompresors, uzsilda ūdeni līdz vajadzīgai temperatūrai, pēc tam apstājas. Ūdens atdzesē, iekarta ieslēdzas atkal, jā, tāpēc ir on-off. Laba pārbaudīta tehnoloģija, nav nevainas, strādā ļoti labi, bet ir divas īpašības. Pirmkārt, lai stabilizētu darbību, ir nepieciešama ūdens tvertne, jo pilna slodze ir nav vajadzīga visu laiku, parasti apkuras sistēma strādā ar mazu slodzi. Uzlikot bufertvertnē, mēs varam pagarināt kompresora darbības laiku, izvairīties no taktešanas. Un otra nianse, ka dažreiz, kad ieslēdzas kompresors, pieaug plusmas temperatūra un attiecīgi arī var just, kā mainas. Radiatori uzsilst, kļūst siltāk, pēc tam viņa atdzesē, kļūst vēsāk. Otrais variants ir moderni kompresori ar invertora vadību. Tur kompresori ar invertora palīdzību mēs pielāgojam kompresoru jaudu siltuma pieprasījumam. Ja šodien ir ļoti augsti, ir vajadzīga pilna jauda, kompresors strādā ar pilnu jaudu, nu, mūsu piemēram 8 kW. Rīt kļuva siltāk, samazinās kompresora ātrums un kompresors saražo tik siltumu, cik vajag. Faktiski mums ir pieaug efektivitāte, jo pārsvarā kompresors strādā ar nepilnu slodzi, ar daļu slodzi un tad iekartai daudz labāka efektivitāte. Otrakārt, tādā veidā mums ir nemainīga plusmas temperatūra, mums ir stabila telpas temperatūra. Un treškārt, iekartai nav vajadzīga bufertvērtne, akumulācijas tvērtne. Ja jūs salīdzināsiet divas iekartas, on-off un inverters, inverters būs viennozīmīgi būs dārgāks un starpību var būt nu, kaut kur 1000 eiro pat vairāk. Bet jāskatās uz sistēmu kopumā. Klasiskam siltumsūknim ir vajadzīga bufertvērtne, tātad jānopērk bufertvērtne, jānopērk montažas materiāli un jāsamaksā par instalāciju. Tātad, ja mēs paņemsim to kopētāmi ar materiālam, ar darbiem, tad tā starpība nav liela. Un arī šeit ir vērts atkal padomāt, vai labāka efektivitāte, tas nozīmē, ka būs mazāki apkuras izdevumi, labāka komforte, nu, vai ir vērts par to maksāt.
Pieredze rada, ka pēdējā laikā priekšroku saņem invertoru tipa siltumsūkņi. Runājot par siltuma avotiem, principā, ja runa par tādu nopietnu apkuru sistēmu, kas ir pilnībā nodrošina apkuru un karstūdeni sagatavošanu, faktiski mums ir divi siltuma avoti, divi siltumsūkņu veidi. Tas ir geotermāla siltumsūkņi vai zemes siltumsūkņi un gaisa siltumsūkņi vai gaisa ūdens siltumsūkņi. Sāksim ar geotermālajiem siltumsūkņiem. Principā, zeme ir ideāls siltuma avots, jo pat liela sala ļoti neliela dziļumā mums ir stabila temperatūra. Tātad tas ļauj zemes siltumsūkņiem strādāt nepārtraukti visu gadu ar ļoti labam efektivitātam, jo siltuma avota temperatūra nav atkarīga no gaisa temperatūras. Ārā varbūt minus 30 grādi, pazeme ir plusi. Līdz ar to zemes siltumsūkņums ir vienīgais no siltumsūkņiem, kas var pilnīgi neatkarīgi nodrošināt visu slodzi. Ja, tad zemes siltumsūkņiem nav vajadzīgi nekādi papildus sildītāji. Viņš var strādāt droši bez elektriskas piesildīšanas, arī bez papildus, arī bez atbalsta no papildus no ārējiem siltuma generatoriem. Bet izbūvēt zemes konturu vai dziļurbumu kaut ko maksa un attiecīgi investīcijas, sākotnējās investīcijas būs lielākas. Bet ja jūs vēlreiz, ja jūs gribat visu zemes apkuras izmaksas, zemes siltumsūknis ir optimāla izvēle. Siltumu no zemes mēs varam paņemt dabūt ar trim veidiem. Ir horizontālais kolektors, vertikālais kolektors un no gruntsūdeņiem. Pati pa sevi iekarta var būt vienada, atšķiras tikai siltuma iegušanas veids. Visizplatītākais variants ir horizontālais kolektors. Principā tā ir slēgta sistēma no plasmasas caurulēm, kas ir ierakta diezgan liela platība, neliela dziļuma. Dziļums parasti 1,20 m, 1,50 m. Tur cirkulē nesasastosais skidrums, kas ņem siltumu no zemes un nogada līdz siltumsūknim. Galvenā prasība, ka tādam kolektoram ir vajadzīga brīva platība, un nu, orientēšana var pateikt, ka platība jābūt 2-4 reizes lielāka nekā apkurināma platība. Šeit viss ir ļoti atkarīgs no augstnes īpašībām, arī no mājas parametriem. Ja? Ja tā ir jauna efektīva māja, gandrīz pasīva māja, nulles energijas māja, tad tā platība var būt 2 reizes lielāka. Ja tā ir vecā esoša māja, tad platība jābūt kaut kādā 4 reizes lielākai nekā apkurināma platība. Protams, vēlreiz, to visu aprekina instalators ar savu programmu. Un tieši šeit ir tas slēpjas tas iemesls, ko rādēja kolēģis, kad ilgi sniegs uz zemes gabala, ja, pirmajā prezentācijā. Tāda situācija ir iespējama, ja nepareizi aprakināt zemes kolektors, zemes konturs, ja, un nepietiekoši ierakta, nepietiekoša liela caurule, nepietiekoša platība. Ja viss ir pareizi, ļoti laba sistēma, ļoti efektīva, galvenais trūkums, ka jābūt lielai brīvai platībai un diezgan liels rakšanas zemes darbu apjoms. Parasti tā nav problēma, ja mēs liekam siltumsūkņu jaunbūvē, būvniecības laika var ierakt kolektoru. Ja? Bet tas ir labs izaicinājums esošai mājai, kur, piemēram, ir jau labi iekārtots pagalms. Šim variantam labāk der dziļurbums, jo šīm variantam mēs izmantojam siltumu no dziļumā, ejam dziļumā, un platība ir vajadzīga tikai, lai piebrauktu urbšanas tehnika. Ar vienu urbumu var izmantot dziļumu līdz 200 metriem, bet parasti taisa vairākus urbumus ar dziļumu līdz 70 metriem. Neliela platība, ērta ierīkošana, der esošam mājam, bet maksā attiecīgi dārgāk nekā horizontālais kolektors, un urbumu veikšanai ir nepieciešama licence. Tas, principā, jāsaskaņo ar attiecīgu dienestu. Trešais pavaids, tas ir izmantot siltumu no gruntsūdeņiem. Teoretiski gruntsūdeņiem ir stabila temperatūra, tādai sistēmai būs vislabākā efektivitāte. Praktiski, jā, sistēma veido no diviem akam. No vienas akas mēs ņemam ūdeni, pārsūknējam caur siltummaini un atdzesētu ūdeni atgriežam atpakaļ zemē. Galvena problēma, ka tā ir atverta sistēma. Horizontālais kolektors, vertikālais kolektors, tur caurule,
uzpildīt ar augstumnesēju, uzpildam un principā var aizmirst, jo nekādas īpašas apkalpošanas nav vajadzīgas. Ar runas ūdeņiem, tā kā tie ir ūdeņi, tur būs siltumaiņa, tur būs filtri, klientam jārakinas ar regulāru apkalpošanu. Otra problēma ir grunts ūdens kvalitāte un esamība. Tātad ūdens mums ir un pieteikuša daudzuma. Izsuknēt dabūt ūdeni no zemes problēmu nav. Parasti problēma novadēt ūdeni atpakaļ. Jā. Un mums ir pazīmes ūdeni ar diezgan lielu dzelža saturu. Tas arī ar laiku izraisa vairākas problēmas. Principā parasti aizaug otrā ākā. Un mēs nevaram ievadīt ūdeni atpakaļ zemē. Un, kas attiecas uz efektivitāti, jāpārsupnē diezgan liels ūdens apjoms. Parasti tas ir kādi 200 litri stundu uz 1 kilovātu. Un tad, piemēram, ja jums siltumsupnes arī jau 10 kilovāti, tad stunde jāpārsupnē gandrīz 2 kubikmetri. Ja? Un tam arī ir vajadzīga papildus enerģija. Teiksim tā, prakse parasti 95% ir horizontālais kolektors, kādi 5% ar tendenci pieaug ir vertikālais kolektors. Nu, grunts ūdeņus praktiski neizmanto. Bet ko darīt, ja jums nav liels īpašums, maz zemes gabals, tad var apsvert iespēju izmantot gaisu. Jo gaisa ir brīvi pieejams visur, ja, un tur nav nekādas prasības attiecībā uz platību vai nevajag neko urbt. Iekartu var uzstādīt jebkura zemes gabala. Montāža notiek ļoti ātri, jo bez dargiem materiāliem, bez apjomīgiem rakšanas darbiem, ar minimālo materiālu izlietojumu. Bet, kā parasti ir, bet, pirmkārt, jebkurš gaisa siltumsuknis ražu troksni un jāizvalas klusa iekarta un jāpadoma, kur iekartu jāizvietot. Šeit arī jādoma ne tikai par savu komfortu, protams, nedrīkst likt iekartu kaut kur pie guļiem istabas, pie logiem, ja labāk tur, kur nevar dzirdēt, bet arī jāpadoma par kaimiņiem. Jo, pieņemsim, ja jūsu iekarta strādā skaļāk nekā nepieciešams, varbūt īpašnieks to pārdzīvos, pieradis, ja, bet tas nenozīmē, ka kaimiņi pie tā pieradis. Ja. Un te ir ļoti svarīgi, lai iekarta netraucē ne jums, ne jūsu apkaimai. Otra niansa vai otra problēma, tas ir, mēs ņemam siltumu no gaisa, un kad samazinās gaisa temperatūra, un gaisa temperatūra var samazināt līdz minus 20, minus 30 grādiem, ja, tad samazinās arī pieejamas energijas daudzums. Tas nozīmē, ka gaisa siltumsuknis ir ļoti atkarīgs. Gaisa siltumsukņa darbības parametri, efektivitāte, energijas patēriņš ir ļoti atkarīgs no gaisa temperatūras. Piemēram, te ir vairāki grafiki. Var redzēt gaisa temperatūru un siltuma jaudu. Māja siltuma zudumi ir proporcionāli gaisa temperatūrai, piemēram, mēs rekinām Rīgai mēs rekinām, ka aprekinā temperatūra apmēram minus 20 grādi, minus 19. Tātad māja vajag 8 kilovātus. Tātad māja siltuma zudumi attēlota ar sarkanu līniju. Savukārt siltumsukņa jauda ir attēlota ar citam līniju. Ja. Ir diapazons, kad pietiek tikai ar kompresoru, tātad temperatūra diapazonā no plus 20 līdz minus 10 grādiem, strādā kompresors, jo kompresora jauda ir lielāka nekā māja siltuma sūdumi. Tā kā mums parasti gaisa siltums ar inverteru, tātad jauda tiek regulēta tā, lai precīzi nodrošinātu vajadzīgu siltumu. Kad kļūst augstāk, mūsu piemēram minus 10 grādi, tad kompresora jauda ir vienāda ar siltuma slodzi, un pie zemekam temperatūram jau nepietiek tikai ar kompresoru. Tad kompresoram nav palīga papildus sildītājs. Tātad kompresors nodrošina tik siltumu, cik var, piemēram, pie minus 15 no siltumsukņa mēs varam dabūt 6 kilovātus, un tad vēl 1 kilovātu mēs ņemam no papildus sildītāja. Ja gaisa temperatūra samazinās vēl vairāk, tad apmēram pie minus 20 kompresors apstājas un visu siltumu nodrošina papildus sildītājs. Izskatās varbūt diezgan briesmīgi un biedējuši, bet jāsaprot, ka
tas vēl ir laiks, ja, un cik stundas ar kādu temperatūru. Labajā pusē mēs varam redzēt temperatūras sadalījumu Rīgai. Un, piemēram, ja mums apkures sezona sākas pie plus 16 grādiem, dzeltenā līnija, tad var redzēt, ka pārsvarā ļoti ilgu laiku, gan 37 tūkstoši stundas, gaisa temperatūra ir zem minus 10 grādiem. Tātad, ja mēs izvēlamies tādu iekartu, tad otra līnija, tad līdz minus 10 grādiem strādas kompresors. Ja? Praktiski visu apkuras sezonu strādas kompresors. Un gaisa temperatūra zem minus 10 grādiem, te ir kādi 200 stundi gada, 200 stundas gada. Ja? Un arī šeit, principā, strādā kompresors kopā ar papildu sildītāju. Pēc grafika var redzēt, ka faktiski Rīga gandrīz temperatūra zem minus 20 grādiem gandrīz nav iespējama pēc statistikas. Ja? Tas nozīmē, ka gada griezumā lielāko siltumu daļu nodrošinās siltumsūknis ar labu efektivitāti, ja, un papildu sildītājs strādā ļoti neilgi un ar nelielu energijas patēriņu. Jā, no reklāmas materiāla var arī redzēt, ka atrast siltumsūknis, kas garantē nemainīgu jaudu, kas strādā līdz zemekai temperatūrai, bet diemžēl fizikas likumus nevar apmanīt, ja, ja samazinās gaisa temperatūra, pieaug samazinās arī siltuma daudzums. Ja. Lai dabūtu, lai paņemtu siltumu no gaisa, tad kompresoram jāstrādā vairāk ar lielāku slodzi un ar lielāku energijas patēriņu. Tāpēc šeit arī nu, jāsaprot, ir reklāma marketings, ja, ir reāla situācija. Jebkurš gaisa siltumsūknis, kad samazinās gaisa temperatūra, patērēs vairāk elektrības. Ja, un ar to jārēķinās. Tāpēc ir ļoti svarīgi arī pirms izvēles uztaisīt aprēķinus un salīdzināt, piemēram, vairākas tehnologijas, vairākas iekartas. Ja? Un rezultāts jums jūsu pārsteigs. Ja? Tomēr var būt situācija, ka gaisa temperatūra... Jums vajadzētu pamazām apaļoties, ja? Jā, man ir būtu tikai viens, divi slaidi, jā. Varbūt situācija, ka gaisa temperatūra samazinās vēl vairāk, jā, un tad var noslidīt arī līdz minus 20 grādiem, līdz 30 grādiem, jā, tad kompresors apstājas un ir vajadzīgs papildus sildītājs. Svarīgi, lai papildus sildītāja jauda būtu pietiekuši liela, lai būtu iespējams augstajā laika pilnībā nodrošināt apkuri un karstūdens sagatavošanu. Un, attiecīgi, ja mums ir jaudīgs papildus sildītājs, tad arī jābūt attiecīgiem elektrības pieslēgumam, jā, lai pietiktu elektriskas jaudas. Gaisa siltumsūknis strādā ļoti skarbojas apstākļos, jā, tāpēc ir vēl divas lietas. Jā, tātad, pirmkārt, jā, mums ir varbūt daudz sniega, tātad siltumsūknim jābūt virs sniega līmenī. Tā ir iekarta, kas montēs uz zemes, tad ventilatoram un iztiekotam jābūt paceltam, vai tad jāpaceļ iekartu virs sniega līmenī. Otra lieta, tā ka mums ir diezgan mitrais klimats, jā, veidojas ļoti daudz kondensāta. Un tad jāpadomā, kā novadīt to kondensātu. Laba iekartī parasti ir kondensāta savācējs, obligāti ar silts kabeli, lai tas ūdens tiek novadīts. Jā. Protams, ir cita pieeja, varam piestiprināt pie sienas un tā ūdens tiek pie pamatiem. Jā. Arī jautājums jums, ko jūs gribat? Vai jūs gribat tos 15 litrus diennakti, kas var izveidoties, ja izliet pie pamatiem vai tomēr novadīt? Un trešā lieta, kompresoram jābūt ar silts kabeli, lai būtu iespējams uzsildīt kompresoru. Jo pie zemam temperatūram, ja kompresors nedarbojas, pastāv iespēja, ka tur būs freons škidra veida. Škidrumu mēs nevaram saspiest un tad iekartu var sabojāt. Ja. Laba iekarta ir sildītājs, kas blokē kompresoru, kamēr viņš netika uzsildīts. Pēdējais moments, ja, varbūt pat pirmais, uz ko vajag skatīties, tas ir vai tam zīmulim, kas ir izvēlēts, ir stabils servis un atbalsts Latvijā. Jābūt speciālistim, jābūt noteiktam reakcijas laikam, tātad nevis tā, ka mums ir garantē divi gadi, ja, bet mums ir garantē divi gadi un mēs garantējam, ka speciālists atbrauks, piemēram, 24 stundu laikā. Jābūt vietējais rezerves daļu noliktavai un arī jābūt rezerves daļas pieejamībai. Nu, parasti labi ražotāji garantē, ka rezerves daļas pieejamas vismaz 10 gadus pēc momenta, kad iekarta vairs noņemta no ražošanas. Ir diezgan slikta pieredze, kad
lietotājs izvēlas kaut kādu retu iekartu, varbūt labu iekartu, bet kam nav pārstāvniecības, kam ko notirgoja kāds labs tirgotājs, un pēc dažiem gadiem tirgotājs vairs neeksistē vai nenodarbojas ar tādam iekartam, ja, un tad cilvēks paliks bez atbalsta, bez rezerve daļām, ja, un diemžēl viņam nevar palīdzēt. Paldies par uzmanību. Ja ir kaut kādi jautājumi, droši zvaniet, rakstiet, mēģināšu atbildēt un palīdzēt. Paldies jums par stāstu. Daudz jaunu interesantu lietu. Tagad vārds Gunāram. Viss ir saistīts tikai ap un par slodzēm un pārējām lietām, lai tās visas augstā iepriekš minētās lietas mēs varam skaisti uzlikt. Tā, Gunār. Slodzes, elektroinstalācijas, privāta mājas, daudzdzīvokļu mājas, tā ir mūsu drošība. Jā. Tā. Gaidam to prezentāciju. Mhm. Vai prezentācija ir redzama? Jā, tagad gan redz, gan tevi, gan prezentāciju. Varu tagad nākamās 20 minūtes ir tavējās. Paldies tev. Jā, paldies, godājumie kolēģi. Tiešām ar lielu interesi noklausies un gribu pateikt paldies iepriekšējiem runātājiem, kuri skāra jau daudzus no mums aktuālajiem jautājumiem, kuri viennozīmīgi būtu jāskata arī elektroinstalācijas kontekstā, bet centīsimies neatstāstīt varbūt to, ko jau paspēja pastāstīt kolēģi. Un pievērsties varbūt tādam vairāk eksploatācijas jautājumam. Mans vārds ir Gunārs Valdmanis un pārstāvu Latvijas elektroenerģētiķu un energobūvnieku asociāciju, kas ir nevalstiska organizācija, kas apvieno gan elektroenerģijas apgādes uzņēmumus, gan arī elektroenerģijas un energobūvniecības, tātad nu, montāžas, remonta un citu saistīto jomu uzņēmumus. Tātad, ja mēs raugāmies uz dzīvojamām mājām kopumā un individuālās dzīvojamās mājas, varbūt daļu no savām problēmām varētu teikt dala ar kopumā vērojamo situāciju dzīvojamo māju sektorā, bet daļa no problēmām ir, teiksim tā, arī pietiekami specifiskas šim mājokļu segmentam. Tad ir jāuzsver, ka nu, lielākā daļa individuālo dzīvojamo ēku Latvijā kopumā ir būvētas pirms vairākām desmit gadiem. Pat tās, ko mēs uzskatām par relatīvi jaunām, ja, kas ir būvētas iepriekšējās desmit gadēs, jau šobrīd ir patiesībā, nu teiksim, gadsimtu sākumā, ja, ap 2000. Gadu, kad mēs Latvijā piedzīvojam tādu varbūt pirmo individuālo māju būvniecības straujāku uzplūdu, iepriekš arī 90. Tad šobrīd šīs mājas jau ir aptuveni 20 gadu vecumā, 30 gadu vecumā un vēl ļoti būtiska daļa šī dzīvojamā fonda individuālo māju segmentā ir vēl krietni vecāks. Kas ar to ir saistīts? Nu, pirmkārt, jau materiāli, kurus mēs esam pielietojuši iepriekšējās desmit gadēs, pirmkārt novietojās, otrkārt tie arī fiziski noveco un morāli noveco. Tie var arī nebūt vairs pietiekami droši tam, kā mēs šodien vēlamies lietot šo elektroinstalāciju mājoklī. Un es domāju, ka kolēģi arī ļoti daudz uzsvēra, daudzas tehnoloģijas, kas ienāk mūsu mājokļos un šeit mēs redzam to, ka tās prasības, kādas ir elektroinstalācijai no eksploatācijas viedokļa, no pieprasītajām jaudām, no tās darbības, no uzskaitas, ja, daudz kas mainās. Bet, ja palūkojamies vēl uz tām vecākajām mājām, tad ir jāņem vērā, ka iepriekšējās desmit gadēs bieži vien šie būvdarbi, kas ir saistīti ar elektroinstalācijas ierīkošanu mājokli, tika veidoti arī ar citu vēsturisko pieredzi, kas tolaik bija speciālistiem šajā jomā vai dažos gadījumos pat ar paša mājas īpašnieka, saimnieka vai, nu, teiksim, nozaras nespeciālista izpratni par to, kā būtu vajadzīgi. Un pieskaršos nākamajos slaidos tam, kādas ir šīs te, varbūt konstruktīvās, jau, teiksim, saknē ieliktās problēmas,
individuālās mājās, bet var uzsvērt tikai to, ka ir pietiekami daudz, varētu teikt, jau iedzimto problēmu. Atšķirībā no daudzdzīvokļu mājām, kurās jāmin daudz risinājumu tika ieviesti centralizēti, varētu teikt, pēc standarta risinājumu un izpildot jau noteiktus, nu, savulaik bijušās padomju savienības standartus, bet nu privāti mājās mēs par to nevaram runāt, jo bieži vien tomēr tas bija jau individuāls risinājums un ar dažādām sekmēm dažāda profesionālitātes līmeni arī tika ieviests. Otrs, tas ļoti būtiskais aspekts, ko mēs vēlamies uzsvērt arī elektroinstalācijas un elektrodrošības jautājumos, ir tas, ka ļoti būtiska daļa iedzīvotāju nepārzina spēkā esošos normatīvos aktus, tā skaitā ugunsdrošības noteikumus, un nav informēti par obligātu prasību veikt arī elektroinstalācijas pārbaudes. Nu, mūsu aptaujās mēs esam dažādās aptaujās aptaujot vairāk nekā 100 cilvēkus, tad dažādās auditorijās šis te rādītājs ir svārstījies no, nu, 50-60, tas nozīmē, ka nu, varbūt it kā nav tā, ka visi iedzīvotāji nezin, bet ja tā padomājam, ka iespējams pat puse mājokļu, iespējams pat vēl vairāk mājokļu, vairākas 10 gadus nav veikuši nekādas pārbaudes, nu, tad kopumā tas ir zināmā mērā biedējoši. Un tas vēl vienais būtiskais aspekts ir tas, ka materiāli mūsu industrijā un tieši elektroinstalācijas jomā, un šeit es runāju gan par kabeļiem, gan arī par citiem tīkla elementiem, piemēram, rozetēm, drošinātājiem. Tie pakāpeniski mainās, tiek aizstāti ar, nu, teiksim, gan efektīvākiem, gan specifiskiem eksploatācijas apstākļiem, piemērotākiem materiāliem, piemēram, arī tradicionālās padomju laikā lietotās alumīnija dzīslas mūsdienās, protams, aizvien biežāk aizstāja vāra vādi, daži no kabeļu materiāliem vairs netiek izmantoti tik daudz, kā tiek izmantoti agrāk, jo ir konstatētas, pieņemsim, kādas, nu, fizikālās vai ķīmiskās īpašības, kuras, teiksim, vairs neliek to svērtēt, kā pietiekami piemērots un tam līdzīgi. Tāpēc patiesībā, ja mēs raugamies uz individuālo māju segmentu, tad revīzijai elektrodrošības un elektroinstalācijas, varbūt nākotnes plānošanas jomā, ir ļoti daudz būtisku iemeslu un šobrīd ņemot vērā, ka kopumā mājokļu renovācija ir kļuvusi par tādu, teiksim, pozitīvu tendenci mums mūsu valstī, ja tad mēs, protams, gribam uzsvērt nepieciešamību arī, nu, kā saka, pievērsties šiem jautājumiem ar krietni lielāku, varbūt tādu ieinteresētību un atbildību. Šeit atgādināsim to biedējošo statistiku, tātad kāpēc mēs to gribam uzsvērt un kāpēc tas ir svarīgi no drošības viedokļa, tad ir jāsaprot, ka tieši dzīvojamās ēkas ir ļoti būtiska daļa no objektiem, kur izceļās uguns nelaimes un, nu, teiksim, lauvas tiesa gadījumu, tātad aptuveni trešdaļa no dzīvojamām ēkām, šie uguns nelaimes atgadījumi ir bijuši saistīti tieši ar elektroinstalācijas vai elektroierīču bojājumiem. Kāpēc ir to būtiski saprast un kāpēc tam jāpievērš uzmanība? Tas ir tāpēc, ka, nu, mūsdienās pieaugot cilvēku turībai, protams, tas zaudējuma apjoms un tās, kā saka, arī skāde no uguns nelaimes, protams, pieaug mūsu pašu budžetam, bet daudzos gadījumos ir jārēķinās tomēr, ka šī uguns nelaime var skart arī kaimiņus, citus lietotājus. Ja individuālo māju gadījumā, protams, tā ir mazāka iespēja nekā daudz dzīvokļu mājās, bet tomēr ir jāatcerās, ka daudzos pieņemsim, blīvāk apdzīvotos privātmāju rajonos arī uguns nelaime var pārnesties uz citām ēkām, arī uz kaimiņu īpašumiem, ja ir kopīgi žogi, citas palīga ēkas, koka konstrukcijas, sausa zāva, tad ir, protams, jārēķinās, ka šī uguns nelaime var pietiekami plaši skart daudz vairāk nekā tikai jūsu privātmājas
tiešo teritoriju, privātu mājas to pašu būvkonstrukciju. Un apdrošināšana ir viena no tām jomām, kas arī, teiksim, kļūst aizvien aktuālāka, teiksim, mūsu kā mājokļa apsaimniekotāja izpratnē, un ir jārēķinās to, ka nākotnē, protams, apdrošinātāju ieinteresētība pasargāt sevi no zaudējumiem, kas ir saistīti ar paša nama īpašnieka nesaimnieciskumu vai neuzmanību, tomēr pieaugs un apdrošinātāji pilnīgi noteikti vēlēsies arī, vai dzīvokļi un mājokļi īpašnieki un māju īpašnieki tomēr pārliecinātos par elektroinstalācijas drošību un veiktu likumā noteiktās eksploatācijas un pārbaužu darbības. Tātad, ja mēs runājam par dzīvojamām mājām kopumā, un šeit mēs specifiski nevaram gan izdalīt tik daudz individuālās mājas un daudzdzīvokļu mājas, jo ir daudz kopīgo problēmu. Tātad, kas ir akūtākās problēmas? Nu, pirmkārt, jau bieži vien mēs ar diezgan tādu viegluprātīgu attieksmi rīkojamies ar aizsardzības ierīcēm, proti drošinātājiem. Tipiskā situācija mājokli ir tāda, ka nu, ja notiek kāda pārslodze vai ķibela vai kaut kas, kāda bojāta iekārta tiek pieslēgta tīklam un izdeg šis drošinātājs, tad parasti, nu, teiksim, tad, ja nav pie rokas derīga drošinātāja un tīpaši ir uzstādīti vecāka tipa drošinātāji, tad, protams, tas tiek aizstāts ar kādu pagaidu risinājumu stieplīti vai pat dažos gadījumos nagla skrūvi, pasaka Dievs, bet jā, arī tāda situācija nav retums, tātad bieži vien šie drošinātāji tiek aizstāti ar pagaidu risinātājiem un par tiem ļoti sekmīgi tiek aizmirsts, un bieži vien tas iemesls ir tāpēc, ka drošinātājs patiesībā nu, nemaz neatbilst plānotajai slodzei, kāda šajā ēkā ir paredzēta, un nav iespējams, faktiski viņš nenostrādā ar tādu slodzi, pie tādas slodzes, kāda mājoklim ir projektēta. Tāpat ļoti bieži problēma ir aplama eksploatācijas prakse, proti tiek pārslogoti šie tīkli, piemēram, sildierītes tika izmantotas, nereiķinoties vai tīkla jauda atļauj vispār šādas ierītes izmantot. Bieži vien tāpat arī drošinātāji, nu, ja tie ir nu, automāta slēdži, ja tie ir, teiksim, labā darba kārtībā, tie atslēdzās šīs pārslodzes gadījumā, bet lietotājs jau projām spītīgi turpina tos ieslēgt, tad, protams, tas atstāja pietiekami lielus un paliekošus iespējamos tīklu bojājumus. Papildus ir tāda, kā saka, iedzimtā problēma, ka pieslēgumi mājoklī, pieņemsim, nu, sazarojumi, ja, rozešu pieslēgumi, zemēm, kontūras un arī zibens aizsardzības sistēmas bieži vien vai ir uzbūvētas ļoti nekvalitatīvi vai nekorekti, neatbilstoši un labajai praksē. Tas ir tīpaši ir vecākos mājokļos, tur, kur jau ir bijuši vairāki saimnieki, tur, kur nav saglabāts nekāds plāns un tur, kur viss ir, nu, teiksim, šī darbība bijusi tāda improvizēta, ja, tur, protams, nu, bieži vien no kaut kādas plānveidīgas darbības nav, nu, pat ne mazāko pazīmi. Daudz dzīvokļu mājās tas ir varbūt, nu, varbūt mazāk kritiski, jo tur šīs slodzes un saimniecība, nu, ir mazāka, bet individuālās mājās tā var, teiksim, būt tiešām pietiekami kritiska problēma, kas apdraud būtiski gan ēkas ugunsdrošību, gan arī elektroinstalācijas, nu, šīs te faktiskos eksploatācijas apstākļus. Papildus tam, protams, jārēķinās, ka mājokļos mēdz atšķirties nu, tie apkārtējie vides apstākļi, tā skaitā temperatūras režīmi, mitruma režīmi, tāpat arī mājokļu elektroinstalācija tiek bieži vien pakļauta mehāniskai iedarbībai, pieņemsim, locījuma vietās, dažkārt, bieži vien varētu būt jau arī nekorekta montāža jau būvniecības laikā, proti, ka kabeļi ir, nu, teiksim, mājoku ir salocīti ar tādu leņķi, ja, kas faktiski nebūtu pieļaujams pēc ražotāja sniegtās instrukcijas, un tā tad ir iespējama gan izolācijas, gan pašas dzīsos deformācija nepieļaujamā veidā.
Bieži vien arī nav padomāts par to, kādi materiāli ir pievietoti, vai tie ir nu, kā saka, piemēroti konkrētajām telpām, ja, piemēram, mitrumam vai pieprasītajai jaudai. Izolācijas un pretestība ir pietiekami augsta. Tāpat arī ir problēmas ar piesārņojumu, piemēram, putekļiem, zirnekļu tīkliem, vēl dažos gadījumos, piemēram, ja ir privāta mājā kāda darnīca, tad, protams, ir jāskatās, vai arī koksnes putekļi neuzkrātos kādās nu, elektrosadales ietaisēs, kur ir paaugstināts drošības risks. Un jāmin arī, ka iepriekšējās desmitgadēs ar krietni vieglprātīgāku attieksmi nereti vai arī, piemēram, prakses trūkuma apstākļos tika arī veidoti šie elektrokabeļu ievadi mājokļos. Netika pievērsta tik liela uzmanība tam, lai kabeļi netiks deformēti, piemēram, mājas sēšanās rezultātā un tam līdzīgi. Tātad, es atvainojos. Šeit ilustrēšu varbūt tādas, un šeit pateikšu arī paldies sadales tīkla kolēģiem un daudziem citiem nozares profesionāļiem, kuru izmanto to, nu teiksim, un jāsaka, demonstrācijas materiālu izmantosim, bet šeit tādus tipiskos, varbūt problemātiskos gadījumus parādīsim arī vizuāli, tad piemēram šeit ir bojāts paketslēdzis, bet patiesībā šeit varam redzēt arī citas problēmas, te ir nu, ļoti pavirši izolācija, nav nekāda vadu marķējuma, vadiem par nu, kā saka, no konfigurāciju un izvietojumu arī praktiski nu, varam minēt šeit tikai kritiskus vārdus, tāpat ir korozija šajā te sadales sistēmā un tieši tā pietiekami daudz nozīmīgu problēmu. Tātad nulles vadu nekvalitatīvu pieslēgumu, bet arī šeit tieši tāpat kā iepriekšējā attēlā mēs redzam daudz dažādu pietiekamu problēmu, gan putekļu piesārņojumu, gan, teiksim, paviršu montāžu. Labi šeit vismaz ir vadi ir tā kā savirknēti kopumā, bet nu, protams, ka varam redzēt arī daudz potenciālos riska elementus un arī ļoti paviršu montāžas praksi. Šeit tie, piemēram, nav stāvadu aizsardzības, šeit vēl relatīvi ir redzams arī tas, ka piemēram pietrūkst drošinātāji, tā tad ir neizmantoti kaut kādi tīkla elementi, kurus, teiksim, atjaunojot un eksploatējot, tomēr vajadzētu censties likvidēt. Bieža problēma ir arī tas, ka mājokļos un privātmājās tas ir sevišķi bieži netiek izmantot nekādi operatīvi apzīmējumi vai plānu apzīmējumi, kas ļautu saprast, kas tad mums šajā saimniecībā vispār nu, kā saka, notiek un kā, kurš vads uz kuru telpu patiesībā ved. Šeit mēs redzam tādu ļoti paviršu improvizētu varbūt schēmu mājas elektroinstalācijai, bet pilnīgi noteikti varam apstiprināt, ka labāk šāda nekā tās vispār nemaz, jo, protams, ka eksploatācijas un remonta darbu laikā pastāv risks, piemēram, ka kāds elektrības kabelis, kas ir iebūvēts sienās, vienkārši nav dokumentēts un īpašnieks pat nemaz nezina par tā atrašanās vietu, nezina, kur tas ir pieslēgts un var ciest, teiksim, elektrotraumas vai arī zaudējumus kabeļa bojājuma gadījumā. Tātad vēl runājot par mājokli un to eksploatācijas plānošanu un to, ko jau pieskārās sadales tīkla kolēģi, šeit izmantošu viņu ilustratīvo materiālu, kur es domāju ļoti lakoniski un precīzi ir sniegts ievads par to, kā vajadzētu izvēlēties šo te pieslēgumu jaudu un attiecīgu fāžu skaitu pieslēgumam. Tātad būtu jārēķinās, ka mājokli parasti, tātad individuālā mājoklī, parasti tomēr mums vajadzētu domāt par trīs fāžu pieslēgumu un attiecīgi uz tā rēķina mēs varēsim atļauties ievērojami lielāku skaitu jau elektroierīču, tātad mūsu vajadzību apmierināšanai. Tātad, ja ķeramies jau pie praktiskajiem darbiem, šeit ilustrācija blakus esmu ievietojis varbūt tādu vājākas, ļoti es teikšu vājākas prakses paraugu, ja, bet kā rīkoties vai novērst šādas varbūt nu, sliktos piemērus un ko kā sāk darīt. Nu, pirmkārt, mēs gribam uzsvērt to, ka
elektroapgādes eksploatāciju un drošību mājā drīkst īstenot īpašnieks pats, to atļauj likumdošana individuālajā mājā. Tomēr mēs iesakam visus šos darbus uzticēt tomēr profesionāli. Otrkārt, protams, profesionālis daudz labāk un gan spēs gan dokumentēt, gan arī apsakot visu, vizuāli pārbaudīt visus tīkla elementus un attiecīgi atstās jums arī dokumentāciju uz priekšdienām. Papildus noteikti, ja jūs to neesat vēl darījis, un arī pēc jebkuras pārbūves veicam faktiskos mērījumus un pārbaudas atbilstoši likumā noteiktajām prasībām, konkrēti ugunsdrošības noteikumu pielikumā atzīmētajiem tabulai, bet mēs ieteiktu arī papildus veikt tādu pārbaudu zem jau slodzes un termogrāfijas pārbaudi, tad pārliecināties, vai tīkli neuzkarst. Regulāri arī veicam tomēr mērījumus, lai pamanītu kaut kādas iespējamās problēmas, un to daram gan nododot eksploatācijā, gan arī turpmāk, jo patiesībā, ja rodās kāds bojājums, tad bojājums neradīsies pakāpeniski 5 gadu laikā, bet ļoti iespējams, ka tas var rasties piemēram dažu dienu laikā, ja ir kāds bojājums, un jūs varat, teiksim, dzīvot paaugstināt riska apstākļos ilgus gadus, pats par to nezināt. Tāpēc mēs noteikti ieteiktu pārbaudīt tomēr biežāk šo elektroinstalāciju un rūpēties par drošību. Un nākamais tāds praktiskais solis, apsaimniekojot individuālā māju un individuālā mājā, tas ir sevišķi svarīgi, rēķināmies ar to, kāda ir katrai telpai pielietojuma raksturs, vai tur ir paredzams kaut kāds ugunsnedrošs, teiksim, pielietojums, piemēram, garāža ar degvielu, vai kāda darbnīca, vai kāda ēka ar specifisku, varbūt, mitruma režīmu, tad cenšamies domāt, vai šajā gadījumā nav nepieciešami kādi īpaši soļi, lai pastiprinātu šeit elektroinstalācijas drošību. Kā sākt šīs faktiskās pārbaudes, tātad gadījumos, ja jūs jau esat uzaicinājuši tehniku speciālistu, esat vienojušies, ko vajadzētu darīt, pirmkārt, jums kopā ar speciālistu. Nu, pirmkārt, jau būtu pēc iespējas ātrāk jāapzinās, kāda ir esošā situācija un kur fiziski šī elektroinstalācija ir izvietota. Tātad arī aprēķinam to, kādi ir tehniskie parametri esošajai elektroinstalācijai un ķeramies pie nākamā soļa, apzināmies, ko mums nākotnē vajadzēs un kā mēs gribēsim labiekārtot savu mājokli. Tas var būt tas jau, par ko minēja kolēģi, siltumsūkņi, saules baterijas. Es jau gribētu arī piebilst papildus elektromobiļus, kas ir pilnīgi noteikti nākotnē ļoti būtisks jautājums individuālā mājokļa īpašniekiem, jo, protams, ka šeit autostāvvietas klātesamība pie mājokļa nodrošina ļoti labus apstākļus tam, lai jūs ērti varētu eksploatēt elektromobili un attiecīgi, tātad, ja mēs plānojam arī šīs te elektroinstalācijas atjaunošanu, tad patiesībā jau mūsdienās ir vērts padomāt, vai pēc 5 gadiem jūs nevēlēsieties pie savas mājas lādēt arī elektromobīli. Kāpēc ir svarīgi to visu darīt? Nu, nevis tikai drošības dēļ, bet tur ir arī ļoti daudz būtisku ekonomisku un praktisku, tehnisku apsvērumu. Nu, pirmkārt, ir jārēķinās ar to, ka jebkurā gadījumā mājokli jūs atjaunosiet ar pietiekamu regularitāti jebkurā gadījumā. Un elektroinstalācija šo te renovāciju noteikti ir pamatoti un svarīgi veikt, nu, saskaņot ar pārējiem remonta darbiem, tāpēc, ka lielākajā daļā mājokļu, nu, atskaitot varbūt tādu daļu būtisku vēsturisko ēku, tomēr elektroinstalācija ir iebūvēta citās būvkonstrukcijās. Un tātad, kā saka, plānojot, tauredzīgi, apdomīgi, ir iespējams ietaupīt arī, kā saka, uz būvdarbu un materiālu izmaksām un censties to izdarīt visu vienlaikus. Pēc tam papildus ir svarīgi ņemt vērā to, ka elektroinstalācijas nomaiņa tomēr galvenokārt mums ir saistīta ar drošības iegūmiem un tā nav varbūt tāda ļoti tieši un viegli izmērāma ekonomiskā efekta. Tāpēc ir ļoti vērtīgi varbūt arī censties apvienot šīs te būvdarbu izmaksas ar citiem renovācijas pasākumiem, kuriem savukārt varētu būt šis ekonomiskais efekts, pieņemsim, mājas energoefektivitātes paaugstināšanai. Un tā ir iespēja piekļūt varbūt izdevīgam finansējumam. Tātad plānojot to
To mēs tad varam arī izlīdzināt šīs tajā elektroinstalācijas renovācijas izmaksas uz krietni ilgāku laiku. Un tā papildus ir arī iespēja ieplānot jaunas ērtības. Tātad plānojot kopā, kā mēs gribam labiekārtot mājokli, pieņemsim ar signalizācijas, ventilācijas sistēmām, tiem pašiem jau minētiem siltumsūkņiem, gaisa kondicionēšanas sistēmām. Tas ir, nu, kā saka, ļoti racionāli arī apdomāt kādas varētu būt mūsu vēlmes nākotnē un jau laicīgi, piemēram, vienlaikus ar citiem remontiem, censties pielāgot arī tos darbus un veicamos pasākumus arī tam, ko mēs darīsim, nu, atsakot jau tuvākajos gados varbūt, bet mazliet tālākā nākotnē. Un, ja runājam par ilgtermiņu lietām tīri no tehniskā viedokļa, tātad varbūt ne tik daudz ekonomiskās, tad gribam pievērst uzmanību vēl dažām lietām, ka pirmkārt, lai gan plānošanu un projektēšanu obligāti ir jāuztic profesionāļiem, tomēr šajā procesā vajadzētu iesaistīties aktīvi arī pašiem, jo savas vajadzības un savas vēlmes nākotnē noteikti profesionālis jūsu vietā nevarēs pateikt, un to pieņemsim arī, nu, varbūt bērnu nākotnē skaitu vai automašīnu skaitu ģimenē un elektromobīlu skaitu ģimenē, to jūs vislabāk zināsiet pats. Tāpēc, protams, tā ir aktīva sadarbība ar projektētāju. Ja jūs būvējat koku ēku, tad, bet arī jebkura cita ēka, kur ir iespējams ēkas deformācijas vai sēšanās procesi, būtu svarīgi novērtēt, kāda ir iespējama, nu, paredzamā ēkas, varbūt deformācijas, sēšanās procesi un kā tas var ietekmēt elektrokabeļus, kuri ir ievadīti ēkā caur, nu, sienu konstrukciju. Tad cenšamies aizsargāt attiecīgi ar čauvām, izvēlamies attiecīgi arī šo te čauvu materiālu, kabeļa diametru un atsakot pārliecamies par to, vai šis ievads ir drošs, jo koka mājās tas var, vēsturiski esam secinājuši, var būt par uguns nelaimes, pieņemsim arī cēloni, jo kabelis šajā sešanās vietā var tikt bojāts. Tāpat arī jāņem vērā, protams, ir kādi apstākļi valdīs jūsu mājokli, piemēram, ja tā ir vasaras māja, kura netiek apkurināta regulāri, tad, protams, ir jārēķinās, ka šeit atšķirsies mitruma režīms, temperatūras režīms. Ja savukārt jūs nododaties kādiem hobijiem, tad atkal būs paaugstinātas bīstamības apstākļi šajā mājoklī, un šeit es uzsvēršu arī papildus to, ka atbilstoši likumam, tad, ja mājā ir paaugstinātas drošības, mājoklī ir paaugstinātas drošības, kā saka, apstākļi, tad šīs pārbaudes ir jāveic biežāk. Tāpat arī ļoti rūpīgi ir jāizvērtē visas slodzes un to plānojums mājokļu ietvaros, un nemazāk svarīgi ir tas, cik ērti nākotnē mājoklis un šī te kopējā elektroinstalācija būs remontējama un eksploatējama un novēršami arī iespējamās bīstamās situācijas. Kādas attīstības tendences vēlams ņemt vērā? Nu, šeit es lielā mērā atkārtošu, varbūt jau kolēģi jau ļoti plaši izstāstīto, bet vienkārši jau kopsavākot atgādināšu to, ka šīs te tendences pilnīgi noteikti ir paliekošas, un šeit mēs runājam gan par elektrisko apsildi, gan arī par siltuma sūkņiem, klimata regulēšanas iekārtām, taiskaitā arī pirtīm, signalizācijām, elektromobiļu uzlādes. Pilnīgi skaidrs, ka visas šīs iekārtas pilnīgi noteikti kļūs populārākas dzīvojamās mājās, un arī plānojot elektroinstalāciju, tas ir jāņem vērā. Tāpat ir paredzams, ka mūsu nākotnes elektroenerģijas patēriņš pilnīgi noteikti kļūs viedāks, tātad būs arī daudz plašākas regulācijas, pielāgošanas iespējas, un būs svarīga arī šī te vadības daļa, tātad viedizācija elektrotīkla. Un papildus tam ir vērojama arī tendence, ka daudzām iekārtām jauda atsevišķos, kā saka, katrai atsevišķā jauda krietni samazinās. Tomēr vienlaikus pieaug skaits šīm ierīcēm, kuras mēs lietojam, un arī intensitātei, jo, ja salīdzinām ar PSRS laikiem, ja, tad pieņemsim mājoklī bieži vien bija
tikai varbūt viens televizors, toties, kas tas bija krietni ēdelīgāks nekā mūsdienās. Nu, savukārt mūsdienās mēs runājam par daudziem maziem patērētājiem biežāk. Un tas, ko jau faktiski akcentēja sadales tīkla kolēģis, tas, ka joprojām saglabāsies tas princips, ka par pieslēgumu jaudas uzturēšanu ir jāmaksā, un tas ir pakalpojums, pret kuru ir jāattiecas racionāli un atbildīgi. Attiecīgi, pilnīgi noteikti vajadzētu pievērst uzmanību tam, ka liekas jaudas uzturēt nākotnē nebūs pamatoti, un tas radīs papildus izmaksas mājokļa apsaimniekošanā. Savukārt, teiksim, intensīva jaudu noslodze vienmēr būs ekonomiski izdevīgāka. Un noslēgumā gribam arī pievērst uzmanību tam, ka arī pašam lietotājam vajadzēs vairāk pievērsties visticamāk savas apgādes drošības nodrošināšanā un jārēķinās ar šīm jaudām nākotnē, jo, protams, ka ierīču skaits katrā mājoklī palielināsies, attiecīgi šī saimniecība kļūs atbildīgāka. Un šeit mēs gribam atgādināt arī, ka likums jau šobrīd nosaka to, ka par apgādes nepārtrauktību tomēr katrā mājoklī ir atbildīgs mājas īpašnieks. Un, ja sadales sistēmas operators nodrošina tātad šo drošību līdz jūsu piedarības, mājokļu piedarības robežām, tad savukārt visā, kas notiek aiz mājokļu robežām, atbildīgs ir īpašnieks. Tātad arī ar šo tātad plānojot visu apsaimniekošanu un nākotnes eksploatāciju, tātad arī jāpatur prātā šis savs atbildības aspekts. Ar to arī tad man atvēlētais laiks jau ir pienācis beigām, un tiešām liels paldies par uzmanību. Paldies, Gunār, par stāstījumu. Tagad turpinām tēmu par ventilāciju, par privātmājām. Ilze, mēs gaidām to prezentāciju. Tur ir jautājums čatā, man šķiet, ka tas ir Jurģim. Var paskatīties, vai varbūt tas ir arī Gunāram? Mēģināsim. Jā, abi divi varbūt. Ilze, tagad ir tava prezentācija redzama. Tu noteikti esi tad dzirdama, tad vārds tev. Ilze Bindiņa. Ilze? Jā. Var dzirdēt? Nedzird tevi, Ilze. Nē. Kādi, var dzirdēt? Vai klus. Nedzird, ļoti čieps, ļoti maz zem skaņa. Izmēģināsim vēl vienu aprīkojumu. Ilze, varbūt palaižam nākamo, vai kamēr, vai tu tūņās pārbaudīsi ir vai nav? Kāda skaņa? Ļoti slikti. Ļoti slikti. Varbūt tikai man, varbūt kolēģi, klaus, lektori, pārējie, varbūt, bet nu salīdzinoši ar Gunāru, tev ir ļoti, ļoti, ļoti. Jā, ir labāk? Tagad ir labāk. Jā, labi. Labi, tad vārds tev. Jā, labdien, esmu Ilze Dimdiņa, jau 12 gadus esmu certificēta apkurs ventilācijas dzēsēšanas sistēma projektētāja, arī neatkarīgais eksperts energoefektivitātes jomā, un pastāstīšu jums savu pieredzi par ventilāciju privātu mājā, kā piemēru radot māju, kurā es dzīvoju pati privātu mājā. Te par ventilāciju kā obligātu cilvēka un mājas veselībai šis pēdējais gads, manuprāt, ir radījis skaidrību visiem. Jā, un kā būt drošam, ka ventilācija jums telpās nodrošināt, būtu jāpārbauda trīs lietas. Kad ir nodrošināta svaigais pieplūde, ja, mēs dzīvojam telpām, runājam, gaisa nosūc no virtuves vai sanmazgliem, un
jābūt ir arī pārplūdei nodrošinātai starp telpām. Ja, tad pieņemot tādu salmiņu principu, iedomājieties, ka jūs darat kādu jauku gardu dzērienu, un ja jūs to salmiņu pa vidu aizspiežat, nu, tad jūs varat mēģināt sūkt caur salmiņu, bet tas dzēriens uz priekšu netiek. Tieši tāpat tās ar ventilāciju. Ja? Jums ir jābūt gan pieplūdē, gan nosūcē, un pārplūdē starp telpām ir jābūt nodrošinātai. Pretējā gadījumā gaisa kustība nenotiks jums vēlamajā veidā, netiks, nevarēs noorganizēt. Un savukārt, ja šī ventilācija nav pietiekama vai nav nodrošināta vispār, ja, tad reālā sekas, ko mēs varam novērot, ir mitrums telpās, kondensāta risks uz vēsākām virsmām, konstrukcija bojājumi un, protams, slimību izraisošas sekas. Ja, ne tikai pelējuma sēnīgas putekļu ircīšu attīstība, bet arī vienkārši jebkuru baciļu izplatību telpās un sajad gaisa neatjaunojot, ja, tad visi saslimšanas riski telpās paliek. Ja jums rudenī ziemā uz stikliem veidojās iekšpusē kondensāts, tad es teiktu, tā ir pirmā lieta, kas liecina, ka ventilācija nav pietiekama un nebūtu nav jāpērk gaisa sausinātājs, bet ir jāpārdomā, kā jums ventilācija telpās ir nodrošināta vai nav. Logu atvēršana nav ventilācija, tas gan, protams, ir risinājums īslaicīgi nodrošināt gaisa apmaiņu, ja, bet tas tieši tā arī pēc definīcijas ir, ka logu atvēršana ir telpu veidināšana ar īslaicīgu efektu un nav pietiekama, lai nodrošinātu nepārtrauktu cilvēku veselību atbilstošu gaisa kvalitāti. Turklāt, ja mēs runājam Latvijas klimatā, jebkurš atvērts logs ziemas periodā nodrošina palielināts siltuma zudumus, un būtībā mēs nevaram ietekmēt, cik mums apkurs patēriņš pieaugs, ja, ja mums ir nepieciešams nodrošināt nepārtrauktu kontrolēt gaisa kvalitāti. Savukārt, ja mēs šo te logu aizvaram, ja, tad gaisa apmaiņa atkal netiek nodrošināta, un jebkurš piesārņojums, kas telpā rodas, ja, tajā telpā arī paliek. Un, kā viens no kritērijiem, kā to var numērīt, ir CO2 līmenis. Ja, es varu parādīt, kā tas izskatās man šobrīd telpā, kādas 722 ppm vienības. Loks man ir aizvērts. Ja, parādīšu, kā izskatās CO2 mērījuma un relatīvā mitruma mērījuma, kas ir veikti nu, jau pirms 9 gadiem. Daudz dzīvokļu ēkās, kopā 30 dzīvokļi. Un tad relatīvais mitrums uz kreisās skalas līdz 60% robežai parādīts, un uz horizontālās skalas CO2 ppm tad, mērvienībās izteikts CO2 līmenis. Un ko tad šie punktiņi nozīmē? Ja, tad, ja mums relatīvais mitrums ir pieņemams un veselībai labsajūtai draudzīgs 30 līdz 70% robežās, ideāli 40 līdz 60%, tad mēs jūtamies labi, mums nežūst tāda, mums arī neveidojās pelējums uz sienām, jo mums ir pārāk augsts mitrums. Ja tad CO2 līmenis savukārt pieņemamā robeža tiek daudzās valstīs arī definēta likumdošanā, ir līdz 1000 ppm vienībām. Ja, un skatoties šajā grafikā, tad relatīvais mitrums, tad mērījuma veikts apkurs periodā, kad absolūtais gaisa mitrums ārā ir ar zemu ūdens saturu, tad šajās telpās gaisam ieplūstot relatīvais mitrums ir zems, bet ja ventilācija nav pietiekama, šis relatīvais mitrums pieaug un sasniedz komforta robežu, šeit jūs redzat jau 50%, bet pusi no dzīvokļiem ar labu relatīvā mitruma līmeni savukārt ir pārsniegts CO2 līmenis. Tad relatīvais mitrums nebūs kā ideāls kritērijs gaisa kvalitātes mērījumiem. Ja? Lai noteikti, lai jums ventilācija ir pietiekama, tad CO2 mērījums būtu daudz objektīvāks radītājs. Normatīvās prasības, tad Latvijas būvnormatīva 2011-15 dzīvojamās ēkas nosaka gaisa apmaiņu vismaz 3 kubikmetrus uz 1 kvadrātmetru stundā,
gaisa apmaiņas biežumu dzīvojamās istabās, guļam istabās, kas ir samērā liela gaisa apmaiņa vidē, tas ir uz ēku, uz telpām, uz dzīvokli, vai uz privātu māju ir tuvu vienkārtīgai gaisa apmaiņai, kas nozīmē, ka stundas laikā nomainās praktiski viss gaisa tilpums, kas ir ar augstiem enerģijas patēriņiem, ja, ja tāda intensīva ventilācija tiek nodrošināta. Vidēji citu Eiropas valstu normās tas gaisa apmaiņas rādītājs parādās arī apmēram puskārtīgi gaisa apmaiņa, ja, bet ja jums būs izpildīts LBN, tad jums gaisa kvalitātes sūdzībām nevajadzētu būt. Cita lieta, protams, par apkurs izmaksām, tādēļ jums šī gaisa apmaiņa tiek nodrošināta ar varamu logu, ja, vai arī citiem risinājumiem, kas neparedz siltuma atgūšanu no ventilācijas. Attiecībā par siltumenerģijas patēriņu, tāpēc šajā gadā līdz 15. aprīlim bija spēkā ēku energoefektivitātes prasības, kas noteica, ka jaunbūvējumam ēkām ir jāatbilst enerģijas patēriņam apkurei A klasē līdz 40 kWh kvadrātmetru gadā. Turklāt tās noteica prasības arī vismaz 75% siltuma atguvi no ventilācijas siltumenerģijas patēriņa. Šīs normas mainījās un no 16. aprīļa spēkā ir jaunas prasības minimālam pieļaujamam apkurs patēriņam projektējumām ēkām jaunbūvēm. Ja tā atbilstība A klasē atšķirās atkarībā privāta mājas lieluma platības. Ja. Tātad līdz 60 kWh kvadrātmetru apkurs patēriņš pieļaujams ēkām ar platību 50 līdz 120 kvadrātmetri, 120 līdz 250 kvadrātmetru ēkām tas var būt līdz 50 kWh kvadrātmetru, un savukārt ēkām, kas ir virs 250 kvadrātmetriem, šīta prasība saglabājās tāpat kā bija iepriekš, līdz 40 kWh kvadrātmetru. Tā, arī primārās enerģijas patēriņš, līdzīgi tiek definētas prasības par pieļaujamo primāro enerģiju ēkām atkarībā no viņu platības. Kā tās prasības izskatās uz citu priekšstatu fona par, piemēram, pasīvās ēkas salīdzinājums ar Latvijas normatīvu prasībām, tiek apkurs patēriņš pasīvā ēkā līdz 15 kWh kvadrātmetru gadā, pēc jaunām noteikumiem Latvijā tad privātmāju sektorā tad pieļaujamies apkurs patēriņš 40 līdz 60 kWh uz kvadrātmetru gadā. Ventilācijas siltumzuduma atgūšana apkurs periodā pasīvā ēkā ir obligāta prasība nodrošināt ventilācijai siltuma atguvi vismaz 75%. Tāda pati prasība bija arī nu jau spēku zaudējušos ministru komiteta noteikumos par ēku energosertifikāciju. Bet no 16. aprīļa šāda prasība nav noteikta, bet jautājums ir, kā mēs varam sasniegt šādu zemus apkurs enerģijas patēriņus, nenodrošinot siltuma zudumu atgūšanu no ventilācijas sistēmas. Jā, tas ir jautājums par risinājumiem, vai tāda iespēja mums ir, vai tomēr optimālāk no arī apkurs patēriņa, ne tikai kā skaitļa energosertifikātā, bet arī kā rēķina, ko mēs potenciāli varam saņemt par apkuru elektrību, ja tad ir ļoti būtiski izvērtēt šo gaisa kvalitātes atbilstību veselīgai videi un iespēju tomēr šo ventilāciju ar siltumu atguvi paredzēt. Gaisa pieplūda dzīvojamās istabās, tad 30 kubikmetru stundā uz iedzīvotāju ir gaisa daudzums, kāds nepieciešams, lai kompensētu cilvēku saražoto CO2. Tādos normālos apstākļos, ja tā nav sporta zāle, bet, teiksim, dzīvojamās telpās, normatīvs, kas ir Latvijā spēkā, tad, kā jau es minēju, 3 kubikmetri stundā uz kvadrātmetru nosaka dzīvojamās telpās nodrošināt svaigu gaisa pieplūdi. Ēkas blīvuma prasības tiek prasītas gan pasīvām ēkām, gan arī Latvijas likumdošanā. Diemžēl mums nav noteikumu un prasības obligāti veikt šādu ēkas blīvumu pārbaudi, bet tas nenozīmē, ka privāta mājā veicot energoefektivitātes uzlabojums, jūs nevarētu iestrādāt līgumā ar būvnieku šādas prasības
veikt blīvuma testa pārbaudi, jo, ja mēs ēku mūsdienās gribam būvēt energoefektīvu, taupīgu, bet viņa nav pietiekami blīva, tad šis te enerģijas patēriņa ietaupījums var izrādīties tikai uz papīra, jo ēka vēja ietekmē var tikt vienkārši izpūsti, ja? Un arī siltuma atgūno ventilācijas tādā gadījumā var nedot vēlamo un paredzamo rezultātu. Nu, telpa mikroklimatam jāatbilst normatīvu prasībām, te temperatūra, relatīvais mitrums, gaisa kvalitāte, kurai gan šobrīd nav definētas, normatīvās prasības par šo CO2 līmeni, tāds ir šobrīd definēts nedzīvojamām ēkām, bet nu, viss mums vēl priekšā. Ir prasības arī ierobežot primārās enerģijas patēriņu un fosilā kurināmā izmantošanu. Šeit parādīšu attēlu no pasīvu ēku projektēšanas principiem, ja, tad pieci kritēriji, kas būtu jebkurai energoefektīvai ēkai, jāņem vērā neatkarīgi no tā, kādajiem normatīviem jūs gribat izpildīt šos te energoefektivitātes rādītājus, ja, jo augstākas prasības mēs apmaksājam un investējam savā jaunbūvē vai pārbūvē, jo zemākas eksploatācijas izmaksas mums ir iespējams sasniegt, ja, un šie te pieci kritēriji tad būtu laba siltumizolācija, labi atbilstoši logi, gan ar zemu siltumu caurlaidību, gan ar pārdomātu orientāciju pret debes pusēm un aizsardzību pret sauli vasarā ar noēnojumiem un savukārt iespēju iegūt bezmaksas saules siltuma apkurs periodā. Viennozīmīgi svarīgi ir gaisa kvalitātes nodrošināšana ar kontrolējumu ventilāciju un siltuma atguvi, kas mūsdienās nav vairs nekāda neierasta tehnoloģija. Tāpat kā siltumsūknes cilvēki to atpazīst, un tas vairs nav liels pārsteigums. Ēkas blīvums un arī siltumizolācijas pārdomāt risinājumu, lai nepieļautu termisko tiltu veidošanos. Piemērs par privātu māju ar mehānisko ventilāciju siltuma atguvi, tā ēka, kas ir eksploatācijā no 2017. Gada. Risinājums apkurai ir izmantots siltumsūknes gaisa sūdens. Varat redzēt arī iekšējā apkuras sistēmu, ko veido siltās grīdas. Mehāniskā ventilācija nodrošina dzīvojamās telpās svaiga gaisa padevi, kas tiek piesildīts no nosūces gaisa. Attēlā jūs redzat schēmu ar gaisa daudzumiem, cik tiek paredzēts uz dzīvojamām istabām. Gaisa daudzums ir nedaudz lielāks kā pasīvu ēku prasības. Gaisa kvalitāte, kas tiek sasniegta arī, ir drusciņi labāka par 1000 ppm vienībām telpās. Jā, un tas ir ļoti patīkami, kad loks nav jāver vaļā ziemā, kad telps var izmantot cauru gadu, gan sēžot pie aizvērta loga ziemā un neuztraucoties par to, cik būs augsts vai ne. Gan arī telps nav jāatstāj, lai viņas izveidinātu, jo atverot logus, lai šo gaisa kvalitāti uzturētu nepārtraukt, tad loga atvēršana būtu jāveic vismaz vienreiz stundā, varbūt pat biežāk. Par energoefektivitātes rādītājiem, šeit jūs redzat to brīdi 2017. Gadā spēkā esošo certifikātu, apkurs patēriņa rādītājs 57,65 kWh uz kvadrātmetru un plānotais elektrības patēriņš mehāniskajai ventilācijai, tiet, lai darbinātu ar elektrību šos te divus ventilātorus, vienu, kas pūs gaišu iekšā un otru, kas velk ārā no ēkas, jā, tad 9,33 kWh kvadrātmetru gadā. Ja ēkā nebūtu ventilācijas iekārta ar siltumu atguvi, tad šīs te apkurs enerģijas patēriņš uz atbilstošo gaisa daudzumu gandrīz dubultotos. Ja ietaupījums, protams, būtu uz elektrības patēriņu mehāniskās ventilācijas ventilatoriem. Kā tā prognoze no 2017. Gada ir izpildījusies un cik tas reāli maksā nevis kilovatstundās, bet aptuveni eiro atkarībā, kāds, kurām ir tarifs, ja? Tad arī apskatīsim,
Jā, bez siltuma atguves es ēkā varētu nodrošināt tikai E klases energoefektivitātes prasības, ja vairāk kā 100 kWh kvadrātmetru gadā. Tad tādu patēriņu, kādu laba nesiltināta daudzdzīvokļa ēka siltā gadā patērē. 3 gadu eksploatācijas periodā mehāniskā ventilācija, šeit jūs redzat dzeltenajā koloniņā pa gadiem, cik ir patērējusi elektrību 2,8 līdz 3,8 kWh uz kvadrātmetru gadā. Jā, atkarīgs no tā, kādā režīmā ventilācijas iekārtas strādā. Pirmajā gadā mēģinājām kaut ko ietaupīt, liekot ventilācijas režīmu uz naktī lielākā ražībā un darba dienas laikā, kad mājās cilvēku ir mazāk, likām samazinātu gaisa daudzumu. Jā, tad šīs te izmaiņas ir redzamas skaitļos, bet gadu strādājot jau no mājām, jā, šis režīms tika pārlikts uz 24/7 nepārtraukti tad nominālo šo te gaisa apmaiņu. Un naudā tas ir izmaksājis gadā, pēdējā gadā 37,50 €. Un vidēji tas ir mēnesī par elektrību papildus izmaksas par ventilāciju 2,73 €. Jā. Vajadzētu apaļoties, jā. Jā. Neliels ieskats arī par šo te siltuma sūkņa elektrības patēriņu. Tur es gan plašāk nestāstīšu, jo tēma par ventilācijām, par siltuma sūkņiem jūs dzirdējāt. Gribu vērst tikai uzmanību. Ļoti būtiski ir izvēlēties siltumsūkņa jaudu, ņemot vērā to, kad zemās temperatūras ir ļoti īslaicīgu periodu. Ja, un kā jau Kezikungs savā prezentācijā rādīja, tas bija kaut kāds ap 200 stundas zem minus 10 grādiem, līdz ar to siltumsūkņa jaudu nevajadzētu izvēlēties ne pie minus 20 grādiem, nedz arī ņemt papildus jaudu, ja kāds man ir manā gadījumā siltumsūknis ar nelielu rezervīti, kas rezultējās zemā efektivitātē, cops tikai divi vidēji šajā periodā, ja normāli būtu sasniegt efektivitāti, kas būtu vismaz 3. Tā, nu un kā ir rezultējies šis te faktiskais enerģijas patēriņš, tad apkurai viņš reālā dzīvē ir nedaudz lielāks nekā bija prognozēts 2017. Gadā, kas ir saistīts ar to, ka mēs diezgan silts uzturam telpas, un tie nav ne 18, ne 20, ne 21 grādi, bet varbūt 21 līdz 23. Jā, jaunā metodika nosaka visiem prasību rēķināt dzīvojamās telpās nevis pie 18 grādiem, bet pie siltākām temperatūrām, lai dati varētu arī korekti salīdzināt. Un tā. Tad jaunā metodika jau šo problēmu ar iekštālu temperatūru ir atrisinājusi. Jā, un te vēl tāds ieskats arī temperatūrās, kad zem 0 grādiem ārgaisa temperatūra Rīgā 10 gados ir bijusi vidēji 2 mēnešus, jā, 65,7 diennaktis. Līdz ar to izvēloties arī šo te apkurs energo avotu, ir jāņem vērā šīs te klimata izmaiņas, ka klimats kļūst siltāks. Jā, savukārt ventilācija, neatkarīgi no klimata, mums ir vajadzīga 24 stundas diennaktī, neatkarīgi no tā, kādās telpās mēs esam. Tā, tas no manis arī būtu viss. Paldies par uzmanību. Paldies tev, Ilze, par stāstu. Mums vēl ir palikušas divas prezentācijas, diezgan atšķirīgas. Un tagad vārds Ivetai. Jā, labdien. Jā. Mani sauc Ivete. Paradzirdēt? Jā, Ivete, bet bišķiņ uzliekam prezentāciju un tad labdien, jo lai smuki var nogriezt, uztaisīt smuku video pēc tam. Labi. Tagad. Tātad, labdien. Mani sauc Ivete Tebe. Es strādāju Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Un jautājums, par ko es šodien runāšu, būs drīzāk kontekstā ar ēku renovāciju, jo pie reizes droši vien būtu vērts domāt ne tikai par siltumu apgādi, elektrības apgādi, ventilāciju un energoefektivitāti, bet arī par to, kur paliks ēkā radušies notekūdeņi.
Un ja jūs savu ēku plānojat izmantot dzīvošanai, tātad tur jūs gatavosiet ēdienu, mazgāsieties, mazgāsiet drēbes un tam līdzīgi, tad notekūdeņi radīsies neizbēgami. Cik daudz, tas, protams, ir atkarīgs gan no tā, cik labiekārtota ir ēka, gan kādām vajadzībām ūdeni izmantosiet, gan cik cilvēku šajā ēkā dzīvos un ūdeni izmantos. Ja esat ļoti taupīgi, ūdens lietotāji, tad vidējais patēriņš varētu būt ap 60 litriem diennaktī uz vienu cilvēku, kas mēnesī dotu apmēram 1,8 un nepilni 2 kubikmetri notekūdeņu. Savukārt, ja ēka ir vairāk labiekārtota, tajā ir veļas mašīna, trauku mazgājumā mašīna, vanna, duša, iespējams vēl kādas citas iekārtas vai ierīces, kas izmanto ūdeni, tad vidējais patēriņš uz vienu cilvēku mēnesī var pārsniegt 100 litrus diennaktī, kas ir 3 kubikmetri uz vienu cilvēku mēnesī vai pat vairāk. Un, lai labāk stādītos priekšā, ko tad nozīmē šie te kubikmetri, es parasti atceros to, kā man vecāku mazdārziņā vēl tagad ir atrodama metru reiz metru reiz metru, metināta metāla tvertne, kas ir izmantota ūdens sasildīšanai vasarā, lai ar to pēc tam laistītu dārzu. Un tad iztēlojoties, ka viens cilvēks manā ģimenē radītu trīs šādas tvertnes ar netīru ūdeni, kurš kaut kur mums ir jāliek, no kura vajag kaut kādā veidā atbrīvoties, tad parasti tas palīdz padomāt, ko tad mēs ar šo te ūdeni darīsim un kā mēs parūpēsimies ne tikai par to, ka ūdens tiek aizvadīts projām no ēkas, bet arī par to, lai tas nepiesārņotu ne mūsu īpašumu, ne tuvāko apkārtni. Likumdošana neatīrīta notekūdeni vidē novadīta aizliedz, kas nozīmē, ka jebkurā gadījumā ir jādomā, kā to te izmantoto netīro ūdeni, savākt un iespējams arī attīrīt. Pirms par to domāt, vienalga vai jūs būvējat jaunu īpašumu vai arī renovējat vecu, ir vairāki jautājumi, par kuriem būtu ieteicams padomāt. Pirmkārt, vai īpašums atrodas apdzīvotā vietā vai lauku teritorijā, jo abos gadījumos var atšķirties prasības, kas ir izvirzītas notekūdeņu savākšanas un attīrīšanas ietaisnēm. Tad kādi tehniski risinājumi vispār ir pieejami un izmantojami šai konkrētajā īpašumā? Ar kādām izmaksām jārēķinās? Kas man kā īpašniekam būs izdevīgāk īstermiņā, ilgtermiņā? Kas vēl būs vajadzīgs, lai mans izvēlētais vai iecerētais risinājums labi darbotos? Un kas vēl būtu jāņem vērā? Un es centīšos uz šiem jautājumiem atbildēt tālākajā prezentācijas gaitā. Tātad, kādas tad tipiski ietaises Latvijā mēs izmantojam notekūdeņu savākšanai un attīrīšanai? Tas var iedalīt trīs galvenajos veidos. Rūpnieciski izgatavotas attīrīšanas iekārtas, septiķi un notekūdeņu kuraitvertnes. Un par atšķirībām un tiem apstākļiem, apsvērumiem, kas ir jāņem vērā katrā gadījumā, es tūlīt arī pastāstīšu vairāk. Tātad septiķis ir tvertne ar divām vai vairākām savienotām kamerām, kurām seko infiltrācijas sistēma, un vārdus infiltrācijas sistēma es gribētu uzsvērt, jo pēc būvnormatīviem tādai ir obligāti jābūt, lai septiķi vispār varētu izmantot. Tas nozīmē, ka tvertne vai tvertņu komplekss, no kura izvads ir vienkārši novadīts tuvākajā grāvī vai ievadīts pa tiešo zemē, nebūtu uzskatāms par pilnvērtīgu septiķi, un tas pilnīgi noteikti nenodrošinās notekūdeņu attīrīšanu. Savukārt, ja jums ir jāierīko filtrācijas lauks septiķim, tad ir jārēķinās ar to, ka tam būs vajadzīga platība, kas noteikti nebūs pāris kvadrātmetri, bet atkarībā no septiķa tilpuma un ēkā, teiksim, ūdens lietotāju skaitēkā,
platība var būt salīdzinoši liela. Turklāt filtrējošais materiāls, kas parasti ir smilts, grants un tamlīdzīgi materiāli, periodiski ir jātīra un jānomaina. Tā kā notekūdeņu infiltrācija notiek caur šo filtrācijas lauku un būtībā ūdeņi, kas ir izfiltrējušies tālāk iesūcās zemē, tad septiķi nav īsti piemēroti vietām, kur ir augstu gruntsvūdens līmenis, kas nozīmē, ka šī filtrācija noteikti nebūtu pilnvērtīga un ir risks gruntsūdeņus, jeb seklos pazemes ūdeņus piesārņot. Un jārēķinās arī to, ka septiķa tvertnē pamazām kāps krāsies nosēdumi, kuri ar zināmu regularitāti ir jāizved. Vairums pašvaldību prasa, lai tas tiktu darīts vismaz reizi gadā, kas nozīmē, ja jūs ierīkot šādu septiķi, tad jums ir arī jāparedz iespēja, lai pie tā varētu piebraukt asenizācijas mašīna un šos te nosēdumus izsūkt. Pretējā gadījumā septiķis vairs īsti nefunkcionēs un attīrīšana nenodrošinās. Nu, un, protams, lai nepiesārņotu savu zemi un apkārtni, tad šai te tvertnē vai tvertnēm ir jābūt hermētiskām sienām bez plaisām noslēgtām šuvēm un tam līdzīgi. Un visiem šo sistēmu veidiem es arī esmu norādījusi, ar kāda veida izmaksām jums ir jārēķinās šai gadījumā, tātad paša septiķa iegāde, ierakšana, cauruļvadu izbūve, infiltrācijas lauka ierīkošana, asenizatora pakalpojumi, remonta darbi un arī šī filtrācijas lauka tīrīšana. Krājtvertne ir būtībā vienkāršākā no notekūdeņu apsaimniekošanas individuālajām ietērsēm, jo tā nodrošina tikai notekūdeņu savākšanu, ne attīrīšanu, bet tas vienlaikus nozīmē, ka no krājtvertnes uzkrātie notekūdeņi regulāri ir jāizsūknē un jāizved uz attīrīšanas iekārtām, kur tos nodod attīrīšanai. Cik bieži tas ir jādara, tas būs atkarīgs no tā, cik liels ir tvertnes tilpums, kā arī tas, cik daudz ūdens mājās tiek patērēts. Jārēķinās ar to, ka jo mazāka tvertne, jo biežāk šie te notekūdeņi būs jāizved, pretējā gadījumā tvertnē pārpildoties, notekūdeņi gluži vienkārši sāks kaut kur sūkties zemē vai pat virszemē un piesārņot jūsu īpašumu. Līdz ar to tvertnes ir drīzāk piemērotas nelielām mājasaimniecībām, kurās arī ūdens patēriņš nav liels, kā arī īslaicīgi izmantotos īpašumos, respektīvi vasaras mājās, mazdāru ziņos, kuros varbūt vasarā jūs ne tikai aizbraucat apkopu dārzu, bet arī dzīvojat un tam līdzīgi, tur tas būs labs risinājums. Un, protams, par cik šīs te tvertnes ir notekūdeņi jāizved, tad ir jārēķinās ar to, ka būs vajadzīga piekļuva asenizācijas mašīnai un iespēja tātad uzkrētos notekūdeņus arī izsūkt un aizvest. Salīdzinoši sarežģītākas ir lokālās attīrīšanas iekārtas, jo tā jau ir ietaisa, kura nodrošina arī notekūdeņu attīrīšanu pilnīgu pirms izvadīšanas vidē. Parasti individuālām mājām izmanto notekūdeņu attīrīšanas iekārtas, kurās notekūdeņu attīrīšana nodrošina aktīvās dūņas. Līdz ar to tas nozīmē, ka iekārtām ir svarīga regulāra apkope, jo aktīvās dūņas gan var pakāpeniski izskaloties procesa gaitā kopā ar notekūdeņiem, gan iet bojā nelabvēlīgos apstākļos, jo aktīvās dūņas būtībā tie ir dzīvi organismi, kuri nodrošina netīrajos ūdeņos esošo organisko vielu sadalīšanu un pārstrādi, bet gadījumos, ja tiem pietrūkst šīs te barības vai ir pārāk zema temperatūra vai notekūdeņu attīrīšanas iekārtās ieplūst kādas ķimikālijas, tas
Tas viss var ietekmēt gan aktīvo dūņu spēju nodrošināt attīrīšanu, gan vispār arī izraisīt aktīvo dūņu no bojājumu. Tādēļ normatīvi akti šobrīd prasa, lai šāda te apkope attīrīšanas iekārtām tiktu nodrošināta vismaz reizi gadā. Tieši tāpat attīrīšanas iekārtu darbībai būs vajadzīgs elektrības pieslēgums, līdz ar to eksploatācija noteikti nebūs vienkāršajā gadījumā, jūsu īpašums atrodas vietā, kur var būt elektrības padeves traucējumi. Un tāpat arī šīs te lokālās attīrīšanas iekārtas nav īsti piemērotas situācijām, kad notekūdeņu plūsma ir nevienmērīga. Piemēram, ēkās, kuras tiek apdzīvotas tikai dažus mēnešus gadā. Neskatoties uz to, ka tiek apgalvots, ka notekūdeņu dūņas var pārdzīvot šādus te garākus dīkstāves periodus, tomēr ir jārēķinās ar to, ka attīrīšanas process, ja arī notiks, tad nebūs pilnvērtīgs. Un līdz ar to, salīdzinājumā ar iepriekšējām ietaisēm lokālajām attīrīšanas iekārtām papildus bez izbūves un eksploatācijas un apkopes izmaksām ir jārēķinās arī ar elektrības izmaksām šo iekārtu darbības nodrošināšanai. Vēl viens apsverams variants ir par iespēju ierīkot pieslēgumu centralizētajai kanalizācijas sistēmai. Protams, gadījumā, ja jūsu īpašums atrodas teritorijā, kurā šie centralizētie kanalizācijas tīkli ir izbūvēti un kur tas tehniski ir iespējams. Šādā gadījumā jums noteikti būs jākontaktējas ar attiecīgās pašvaldības ūdensaimniecības pakalpojumu sniedzēju. Parasti tas ir pašvaldības uzņēmums vai pašvaldības iestāde tehnisko noteikumu saņemšanai, kā arī ir vērts ieskatīties attiecīgās pašvaldības teritorijas plānojumā, konkrēti teritorijas izmantošanas un apbūves noteikumos, kur bieži vien arī ir izvirzīti nosacījumi notekūdeņu apsaimniekošanai, tā skaitā pieslēgumu ierīkošanai. Īstermiņā pieslēguma izbūve šiem te centralizētajiem tīkliem var likties salīdzinoši dārgas izmaksas, taču, ja rēķina ilgtermiņā to, cik lieli būs izdevumi par notekūdeņu savākšanu un attīrīšanu gadījumā, ja jums tie būs jāizved ar asinizācijas mašīnu, kur vienas reizes pakalpojums var dažādās vietās maksāt robežās no 35 līdz 60, 70 eiro par vienu reizi. Salīdzinājumā, ja jums tarifs par centralizētajiem pakalpojumiem kanalizācijai lielākajās Latvijas pilsētās svarstās no nepilna eiro līdz 2 eiro, tad teiksim, šīs eksploatācijas izmaksas noteikti zemākas būs centralizētajiem pieslēgumiem. Attiecībā uz pieslēgumu ierīkošanas maksu ir vērts noskaidrot arī to, vai jūsu konkrētā pašvaldība līdzfinansē pieslēgumu ierīkošanu centralizētajai kanalizācijas sistēmai. Es neieliku prezentācijā skaitu, cik daudzas pašvaldības to dara, jo mums tikko ir noslēgušās vēlēšanas un mums ir izveidojušies jaunie novadi. Pirms reformas no 119 novadiem šādu te palīdzību sniedz 41 pašvaldība. Mēs ministrijā ļoti ceram, ka arī jaunie novadi turpinās šo iesākto praksi un tas noteikti var būt vēl tāds papildu motivējošs faktors apsvērt vismaz iespējas izmantot centralizētos kanalizācijas pakalpojumus. Ja jums ir šis te decentralizētais risinājums, tātad sava notekūdeņu savākšanas tvertnes, septiķis vai iekārtas, tad izrietot no tiesību aktiem jums ir arī dažādi pienākumi. Protams, nodrošināt ietaisas apkopi un remontu, tas ir pats par sevi saprotams. Bez tam jums šāda te iekārta būs jāreģistrē pašvaldībā.
kā arī jānodrošina atbilstība konkrētām prasībām. Es jau minēju, ka ja jums ir attīrīšanas ietaisas, tad tās vismaz reizi gadā ir jāapkopj. Ja jums ir septiķis, tam ir noteikti jābūt ierīkotiem filtrācijas laukiem. Ja tā ir tvertne, tad tā ir jābūt hermetiskai, lai nebūtu nekāda notekūdeņu izplūšana, iztecēšana vai iesūkšanās pazemes ūdeņos. Kā arī gadījumā, ja jums notekūdeņu tvertne tiek izvesta, tad likumdošana uzdod vismaz divus gadus saglabāt dokumentus, kas apliecina, ka šāds asinizācijas pakalpojums ir saņemts. Tas ir gadījumā, ja atbildīgās iestādes veic pārbaudi, lai jūs varētu pierādīt, ka notekūdeņi no jūsu ēkas ir tiešām izvesti. Jo likumdošana arī uzdod pašvaldībām veikt un nodrošināt šo te decentralizēto sistēmu uzraudzību un kontroli, kuras laikā tad arī varbūt jautājums par to, kad pēdējo reizi no īpašuma notekūdeņi ir izvesti. Mazliet vairāk vārdu par reģistrēšanu. Reģistrus veido pašvaldības, ir vai nu pašvaldības, kur to dara pati pašvaldības iestāde, vai arī daļā pašvaldību šis pienākums ir nodots ūdensaimniecības pakalpojumu sniedzējiem. Principā reģistrācija nav sarežģīts process, jums kā īpašniekam ir jāinformē vismaz par adresi, kurā atrodas vai nu šīta tvertne vai septiķis vai attīrīšanas iekārtas par tās īpašnieku un, kā jau es teicu, sistēmas veidu. Parasti pašvaldības reģistrus veido elektroniski, tie var būt detalizētāki vai mazāk detalizēti, un daudzas pašvaldības ir izveidojušas arī reģistrācijas veidlapas, kuras vienkārši ir jāizpilda vai nu papīra formātā vai elektroniski, un jāiesūta attiecīgi reģistru uzturētājiem. Un gatavojoties semināram, es ievadīju meklētājā internetā vārdus decentralizētās kanalizācijas reģistrācija, un man parādījās ļoti daudzu pašvaldību informāciju par to, kādā veidā konkrētajā pašvaldībā šī reģistrācija ir izdarāma, tā kā vēršoties vai nu izpētot konkrētās pašvaldības tīmekļa vietnes vai vēršoties pašvaldībā, jūs noteikti šo te informāciju noskaidrosiet. Gribu vērst uzmanību uz to, ka prasības notekūdeņu apsaimniekošanai nosaka ne tikai likumi un ministru kabineta noteikumi, bet arī pašvaldību saistošie noteikumi, jo pašvaldībām ir dotas pilnvaras konkrētus jautājumus regulēt savos saistošajos noteikumos. Pirmkārt, pašvaldības var noteikt ciemus, uz kuru teritorijās esošajām decentralizētajām sistēmām neattiecās ministru kabinetu noteikumu prasības. Tas gan pamatā attiecās uz saucamajiem vēsturiskajiem ciemiem vai ciematiem ar ļoti retu apbūves plīvumu, respektīvi tiem, kas būtu drīzāk pielīdzinami lauku teritorijām. Tāpat pašvaldības saistošajos noteikumos ir noteikts minimālais biežums, kādā ir jāizved notekūdeņi no kraitvertnēm vai nosēdumi no septiķiem, kā arī tā kārtība, kādu pašvaldība paredz šo decentralizēto sistēmu uzraudzībai un kontrolē. Kā arī, kā jau es minēju, pašvaldības var noteikt līdzfinansēšanas mehānismu, un tad jūs varat noskaidrot, vai tas konkrētajā pašvaldībā ir paredzēts jebkuram iedzīvotājam vai kādām konkrētām iedzīvotāju grupām, piemēram, mazturīgajiem pensionāriem un tam līdzīgi, un arī kādi ir nosacījumi šāda līdzfinansējuma saņemšanai. Tāpat pašvaldības reģistrē asinizatorus, un tām ir pienākums tīmekļa vietnē publicēt informāciju, un šāds te asinizātoru reģistrs, piemēram, var izskatīties. Šādi tas ir Madonas novada piemērs. Tas ir domāts, lai iedzīvotāji zinātu, kas konkrētajā novadā sniedz šādu asinizācijas pakalpojumu un arī varētu atrast informāciju par to, kā ar asinizātoriem sazināties. Un pašās beigās pieminot tikai to, ka pašvaldību... Reģistri ir jāizveido līdz šī gada beigā,
un savukārt esošām decentralizētajām sistēmām noteiktais termiņš to sakārtošanai arī iztekš šī gada beigās. Ja tas nav izdarīts, tad noteikumi paredz to, ka pašvaldība var prasīt ierīkot pieslēgumu centralizētāju kanalizācijas sistēmai, ja tāda ir īpašuma tuvumā izbūvēta nākamo divu gadu laikā. Vairāk informācijas par to, kā izvēlēties attīrīšanas iekārtas un kas ir saistīts ar dažādiem šiem risinājumiem notekūdeņu savākšanai, var atrast minētajos materiālos, kas ir pieejami internetā vai arī ministrijas tīmekļa vietnē. Un, ja ir kādi jautājumi, tad es arī, protams, uz tiem atbildēšu. Paldies par uzmanību. Paldies, Inta. Paliksu pēdējā prezentācija. Tom, vārds tev. Jā, tūlītās būs arī tāda prezentācija. Tagad vajadzētu būt visam kārtībā. Jā, viss ir kārtībā. Vārds tev. Jā, sveiki. Mani sauc Toms Lāns. Es esmu no Elektroenergo efektivitātes centra. Un šodien mana tēma ir viedie risinājumi mājoklī. Pastāstīšu par dažādām viedajām iekārtām, par to plusiem, mīnusiem, kam pievērst uzmanību, iegādājoties dažādus viedos risinājumus. Un padalīšos arī pāris piemēriem no savas dzīves, kāds tad ikdienā arī lietoju dažādus šos viedos risinājumus. Sāksim tad ar pašu vienkāršāko, primāro mērķi, kāpēc tad mēs izvēlamies šos viedos risinājumus. Galvenais, ko tad mēs vēlamies ietaupīt, ir tas ir resursi, ko jau vairāk lektori pieskārās iepriekš gan saistībā ar elektroenerģiju, gan ar siltumenerģiju, gan ar ūdeni, gan daudz ko visu citu, kad ietaupīt šos resursus, lietot tik daudz, cik viņus mums vajag, un saglabāt savu komfortu, nepatērēt pārāk daudz šo te, lai attiecīgi nemaksātu par to līki. Otrs ir ietaupīt laiku, kaut kādus piekopt jaunus paradumus, varbūt mums pašiem ir grūtāk, bet ja to lietu izdara kāda cita ierīce mūsu vietā, tad tā varam ietaupīt gan savu laiku, gan varbūt arī pacietību un daudz ko citu. Varam izmantot kaut kā savādāk. Tātad, viedās iekārtas mums palīdz piekopt kaut kādus jaunus paradumus. Un, protams, varbūt arī nāk klāt arī šis izklaides efekts, kad varam padarīt kaut kādas vienkāršas, garlaicīgas lietas, interesantākas, un, tā teikt, gūt baudu no tā, kas varbūt kādreiz likās garlaicīgs un neinteresants. Sākumā pieskaršos varbūt arī tādiem pāris jautājumiem, kas varbūt ir tagad bieži sastopami internetā, uz kuriem ir daudz dažādu atbilžu un teoriju. Turšien esat pamanījuši, ka daudz veikalos parādās pie dažādām precēm, uzraksti smart, vietas, gudrs, iespējams ietaupīt, energoefektīvs un daudz dažādas citas. Bet, protams, ar ko tad būtu jāsāk, ir, lai tās iekārtas tad mums palīdzētu ietaupīt šos resursus, atmaksātos ietaupīt mums to laiku. Mums jāsaprot, kur tad mēs patērējam, kas ir tās lietas, un uz tām arī koncentrēties. Nav jāsāk ar kaut ko tādu, ko mēs nelietojam ikdienā un ko mēs nelietosim. Tad attiecīgi tad mēs būsim lieki iztērējuši līdzekļus un varbūt nejūtīsim gandarību no tā, ko būsim iegādājušies. Protams, daudz dažādi aspekti ir arī par drošību, kad mūs šīs viedās iekārtas noklausās vai mūs novēro, vai kas tad kontrolēs mūsu vietā un jūtīsimies droši. Pēdējā laikā neesmu dzirdējis nekur sociāldīklos, kad būtu skaļa skandāla par to, kad kāds būtu uzlaudzis mājās putekļu sūcēju vai kaimiņam slēgājas spuldzītes. Tas ir no viena aspekta no tā, ka no noziedznieki vai ļaunprāši no šī tādēļ nekādu labumu negūs un nekādu iegūmu arī tas nesniegs viņiem. Un viņi nav tēmēti šādos virzienos kaut ko šādu darīt. Protams, ja uztraucamies par to, kad mūsu viedās kameras noskatīsies, tad tas ir tas aspekts, uz ko mēs varam skatīties, kur tad mēs viņus liekam un ko mēs atrādam un tādā virzienā. Par to noklausīšanos, vai šīs iekārtas mūs noklausās, asistenti vai kaut kādas citas, kur mēs kaut ko ar balsi vai mikrofoniem daram.
Neteikšu, ka šīs iekārtas mums noklausās vairāk par tādām vienkāršām lietām, kas ir mūsu jebkura kabatā, mobiliem tālruņiem. Droši vien esat ievērojuši, ka ja ilgāk runājam par kaut kādu vienu preci, tad pēc tam mums parādās šīs reklāmas saistībā ar šo. Nu, līdzīgi varētu būt, kad strādā arī šie video asistenti. Tas, ko jebkurš cilvēks var darīt, ir pievērst uzmanību katrai šajai video iekārtai, ir vai no aplikācija vai kaut kāds kontrols mehānisms, ar kuru jūs viņu kontrolējat, un pirmajā reizē viņu sākot lietot, viņa prasīs daudz dažādas atļaujas, piekļūt tam, piekļūt kamerai, mikrofonam, kaut ko tādu, nodot informāciju ražotājiem vai kaut kam citam, un ja jūs šos, tā teikt, atļaujas nepiešķirat, tad arī ir mazāk iespēja, ka tie dati no jums tiks nodoti tālāk. To varat iziet cauri, ja gandrīz jebkurā aplikācija, mobilē tālrunī vai arī kaut kādām šīm aplikācijām, kas kontrolējums kaut ko mājās, liek šīs pieejas tām lietām, kuras jūs nevēlaties. Protams, jāskatās, ir, kāda tad ierobežojuma rodas no tā, ka jūs kaut ko neatļaujat vai tiek ierobežotas šīs iekārtas darbība. Un, protams, vēl viens tāds mīts, kad šīs viedās iekārtas domātas slinkiem cilvēkiem, kas paši neko nevēlas darīt. Es nepiekritīšu šim apgalvojumam un teikšu, ka nē, tas ir šīs iekārtas, protams, atvieglo šo ikdienas darbus un paradumus un ne tikai ietaupa mūsu laiku un resursus, bet arī sniedz kaut kādu gandarījumu pašiem un tas ne tikai nebūtu, slinkums nebūtu pirmais dzinulis šo iekārtu iegādē. Ar ko tad varbūt ieteiktu sākt katram mājās ar kaut ko vienkāršu? Jau pieminēju saprast tās lietas, kas jums kaut ko mājās tērē un uz tām arī centrēties. Bet varbūt tādas primārās vienkāršās lietas, kas jebkuram ir saprotamas, trīs tādi ieteikumi, ko ieteiktu pamēģināt katram, ir vai nu vietizēt apgaismojumu, ir daudz dažādu veidu spuldzes, kuras jūs varat nomainīt, kas kontrolēs apgaismojumu spilgtumu, temperatūru, krāsu, daudz dažādas citas lietas. Apgaismojumu lietojumi katrs un sapratīsim vai arī tad šos papildus iespējas, ko sniedz šīs viedās spuldzes, mēs izmantojam, vai tas mums kaut ko dod, un tad mēs sapratīsim, vai mēs tālāk gribam viedizēt visu apgaismojumu mājās vai tikai konkrētās vietās. Un tas teikt nebūs nekas sarežģīts un tam nevajadzēs papildus piepūli. Nākamais ir vienkārši slēdzis. Dilēma starp slēdzi un spuldzēm, kur tad izvēlēties. Ja mums lustrā ir viena spuldze, tad tas liela atšķirība nemainīs, bet ja mums lustrā ir, piemēram, sešas spuldzes, tad attiecīgi izmaksas uz sešām spuldzēm vai vienu slēdzi būs savādākas. Protams, viedais slēdzis nevarēs kontrolēt varbūt atsevišķas funkcijas šīm spuldzēm, ja tās nebūs arī ar kaut kādām kontrolas iespējām, ja viņas nebūs dimējams, tad ar viedo slēdzi jūs viņas nevarēsit dimēt. Bet, ja spuldze tam ir paredzēta, to arī pēc tam varēsit darīt. Un vēl tāda ļoti vienkārša lieta, viedā rozete, ko jūs varat uzstādīt katras mājās, ar kuru varat kontrolēt gandrīz jebkuru elektroierīces mājās, skatīties, kāds ir viņas patēriņš, ieslēgt viņu, izslēgt viņu, uzlikt kaut kādus grafikus, kuros brīžos viņi drīkst strādāt, kuros nedrīkst, un tas arī, tā teikt, ļaus jums kontrolēt kaut kādas lietas mājās. To pašu, piemēram, uztraukumu ejot ārā no mājas vai atcerējāmies kaut ko izslēgt mājās, piemēram, glūdekli vai ko citu, ja jums šai iekārtēji uzstādīt šī viedā rozete, tad atveram tālu un apskatāmies, ja palikusi ieslēgta, droši izslēdzam un dodamies tālākajās ikdienas gaitās. Ejot tālāk uz tādām sarežģītākām lietām, ko tad ir vērts apskatīt un pievērst uzmanību. Sākumā gribu nodalīt tādas divas lietas. Viedās iekārtas, kas ir, tā teikt, viņām ir viens darbības mērķis, viņi kaut kādu vienu konkrētu lietu dara, varbūt sniedz kaut kādas papildus iespējas, un ēkas vadības sistēmas, jeb šo viedās ēkas sistēmas, kur tad ir kaut kāds vadības panelis, kas kontrolē no vienas vietas visu mājās. Viedās vadības sistēmas ēkā tad palīdzēs, viņas būs, tā teikt, stabilākas, drošākas, bet arī tās izmaksas būs dārgākas, jo, tā teikt, ir jāveic lielāki darbi, vai ir jāmaina vadi mājās vai nepieciešams papildus vadi mājās ievilkt, vai ir jāmodernizē visā satālne, bet toties ilgtermiņā
šīs iekārtas kalpos ilgāk, stabilāk un būs mazāk uztraukuma arī tā teikt no drošības aspekta. Jūs viņus varat uzstādīt tā, ka viņām ir piekļuva no ārpuses vai nav piekļuva no ārpuses, jūs varat kontrolēt tikai no mājām. Tas tad attiecīgi ir sarežģītāks process un šīm es teiktu pieskatos arī sīkāk, bet skatoties uz laika ierobežojumu šodien koncentrēšos vairāk tikai uz šīm viedajām iekārtām, kas ir atsevišķi, ko mēs varam pamēģināt. Tātad teikt, uzstādīt vienu, uzstādīt vairākus, ja mēs vēlamies. Katrai viņai ir sava aplikācija, viņas mēdz sazināties savā starpā, nodot signālus vienu otrai, kaut kā palīdzēt vienu otrai, bet arī mēdz būt iekārts, kas dara tikai vienu lietu un nekādus papildus iegūmus citām viedajām iekārtām nedos. Un tad, nu jā, tas ir tas tā problēma, ka varbūt būt problēmas, kad ar šo iekārtu savietojumību. Bet atsevišķi šīs iekārtas, tad varam iegādāties un arī tās pirmās izmaksas izmēģinājumam pašiem mājās nebūs tik liels. Nākamā lieta, kam pievērst uzmanību, droši vien esat pamanījuši, ka šo iekārtu klāsts paliek arvien plašāks, ir dažādi modeļi, dažādas krāsas, ražotāji, funkcionalitāte un arī cenas. Ir šīs iekārtas, kas ir darbojas pašas par sevi, viņām nekas apkārt nav nepieciešams, viņas savienojas vai no ar telefonu aplikāciju, patieši ar telefonu vai caur internetu rūteri, un viņas pirmajā brīdī var šķist mazliet dārgākas. Un blakus stāv kā citi ierīces, kas ir mazliet lētākas, sola to pašu, bet nopērkot to, apskatāmies, ka tai tomēr ir nepieciešams papildus klāt bāzes stacija, kur tad tālāk nodrošina to savietojumību tālāk ar telefonu vai ar internetu, un ko varam to attālināt lietot. Atsevišķi šīs iekārtas varbūt ir lētākas, bet tas plus šīm iekārtām, kad viņas ir no viena ražotāja vai spēj sazināties ar šo vienu bāzes staciju, viņas labāk saprotas savā starpā, sensori labāk nodod signālus atsevišķām iekārtām, nav aizskaves drošākas, viņas arī varētu teikt ir, jo un arī jums būs viena aplikācija kontrolē vairākām iekārtām, nekā katrai šai iekārtai atsevišķa aplikācija. Tātad par tiem protokoliem, ar ko tām valodām, kas kā šīs iekārtas sazinās savā starpā, uz iepakojumiem vai arī pērkot internetā, redzat, ka pie viņām ir daudz dažādi logo un kaut kādas papildus iespējas, un tur tad būs norādīts, kā tad šīs iekārtas sazinās savā starpā. Tāds vienkāršākais arī izsens risinājums ir infrasarkano staru signāli. Jebkuram televizoram ir pults, kuram ir priekšā tāda maza lampiņa, attiecīgi, ja pavēršam pulti pret televizoru, televizors pilda mūsu komandas. Bet, ja pulti aizsadzam vai tēmēm nepareizajā virzienā, komanda netiks nodot. Līdzīgi arī šajām iekārtām, kas darbojas ar šajiem infrasarkaniem signāliem, viņas darbosies tikai vai no ar pulti vai ar telefonu, kam ir iestrādāts šis infrasarkanais raidītājs. Ļoti primitīvas iespējas, bet tā teikt, viņas arī nebūs attālināti kontrolējumus un nebūs bažu par to, ka kāds jums kaut ko citu liks viņām darīt, kā tikai jūs no jūsu mājām. Nākamie tie tīkla protokoli ir šie Z-Wave un Zigbee, kas izmanto šīs bāzes stacijas. Šie divi populārākie ir arī vēl vairāk citi. Atšķirības varbūt ir tajā frekvencē, kādā viņas sazinās savā starpā. Ja jums ir Z-Wave iekārtas, viņas nesazināsies ar Zigbee iekārtām un pretēji attiecīgi. Un katram šim protokolam ir savi plusi un mīnus. Viens varbūt strādās tālāk, otrs mazliet ātrāk. Viens izmantos, ka šo signālu var nosūtīt tālāk uz vairākām iekārtām, citam attiecīgi būs mazāks. Tās ļoti populārs risinājums ir vienkārši interneta savienojums jeb šo Wi-Fi. Ja šī iekārta atrodas interneta tūmā, jūs rūta ir tūmā, viņa ir pārklājuma zonā, tad attiecīgi viņa strādās, nodos tālāk informāciju patiešo uz jūsu uz rūteri un tālāk uz jūsu telefonu. Nekādas citas papildus bāzes stacijas vai nekas papildus viņām nebūs nepieciešams. Arī šis Bluetooth savienojums. Šīm iekārtām tad jābūt ir attiecīgi zonā, darbības zonā, kur vai nu jums ir pults, vai jums ir mobilais tālrunis, lai kontrolētu šīs iekārtas, jums jābūt viņām blakus. Un viņas varbūt arī sliktāk savienosies ar citām
iekārtām, kas darbojas citos protokolos. Protams, ja ir savienoti vairāki protokoli kopā, Bluetooth kopā ar Wi-Fi vai kaut ko citu vēl, tad arī būs tās plašākas iespējas un iekārtē būs vairākas iespējas viņu darbībām. Tāds papildus aspekts, kas var palīdzēt visos gadījumos sazināties šiem iekārtām savā starpā, ir viedie asistenti, iepšu mazliet gudrākas bāzes stacijas. Šis plus šīm iekārtām ir tas, ka jā, viņi sazinās ar daudz dažādām iekārtām no dažādiem ražotājiem. Saskara ir vienkāršāk, jums vairs nav nepieciešams telefons vai pults vai nekas cits, jūs varat nodot šīs komandas ar balsi. Protams, ir mīnus tas, ka šobrīd šīs iekārtas vairāk saprot tikai komandas angļu valodā, bet ir arī pirmie eksperimenti un kaut kādas vienkāršākās komandas atsevišķu ražotāju bāzes stacijas jau saprot arī latviešu valodā. Un attiecīgi papildus tam, kad jums ir varbūt kaut kādi atgādinājumi, kas nāk uz telefonu, šīs iekārtas var jums atgādināt par šīm lietām arī skaļāk. Tā, kad, ja jums telefons ir kaut kur palicis izslēgta skaņa, tad šī iekārta jums var palīdzēt padot ziņu. Un ar šo iekārtu jūs varat atrast savu telefonu, likt viņam strādāt un daudz dažādas citas. Un tagad varbūt arī padalīšos par tiem pāris piemēriem no savas dzīves, kur tad esmu izmantojis dažādus šos viedos risinājumus. Un kur, kas tad no manas pieredzes ir vislabāk palīdzējuši, ir atvieglot ikdienu ar šīm scenārijiem, jeb šo vienu komandu, kas spēj darīt vairākas lietas vienlaicīgi. Ja jums ir viedais asistents vai šī bāzes stacija, kas saprot komandas vienu lietu pasaku, un viņi izdara vairākas lietas vienlaicīgi, jeb šo dodoties prom no mājām, es pasaku tā asistentam un viņš tad parūpējas, kad man izslēdzas visas elektroierīces mājās, izņemot tur ledus skapi vai kaut ko citu, kam jāpaliek strādājot, ir parūpējas par to, ka nekas cits man nav mājās palicis ieslēgts. Vai atākot mājās, es pasaku sveiki un tad attiecīgi viņš man ieslēdz apgaismojumu, ieslēdz varbūt televizoru vai mūziku fonā vai kaut ko citu sāk darīt. Tāda lieta, ko arī izmantoju mājās tagad karantīnā, kad nevarējām doties uz kino, lai radītu šo kino sajūtu mājās, izveidoju scenāriju, kad pateicu asistentam, lai izveido kino režīmu. Viņš man aiztaisa žalūzijas, ieslēdza televizoru ar aplikāciju, kur attiecīgi ir kaut kāda filma man atskaņota, nodimē apgaismojumu, uzliek tā teikt, vārīties kafiju vai kaut ko citu, ja ir šies papildus viedās ierīces. Un visas šīs komandas darba vienlaicīgi, un man nav pašam jāiet, tas viss jādara, un tad tā arī, teikt, varbūt atvieglot ikdienu. Pirms sāku savu prezentāciju šajā pasākumā, man aiz loga strādāja zāles pļāvēji, un attiecīgi bija liels troksnis. Lai no tā izvairīties, ja jums, piemēram, mājās ir viedais robots istabā, kas tīri grīdas vai arī ārā zāles pļāvējs, savienojot viņu kopā ar jūsu kalendāru, ja jums kalendārā ir ielikts pasākums, ka tajā laikā jums kaut kas mājās notiks vai jums esi kaut kas svarīgs, viņš zinās to brīdi un neieslēgsies, netraucēs jūs un tā jūs varat savienot arī daudz dažādas citas ierīces, kad kamēr jums ir kaut kādas lietas ieplānotas, viņas nesāks savu darbību, netraucēs jūs, nemainīs savus lietas un atliks tās uz vēlākam. Vēl papildus tāda lieta, kad mājās daudz gatavojot, aptrūkstās idejas kaut jaunām receptēm vai kaut kam ne ikdienišķā. Un tad es vēršos pie sava asistenta un paprasu viņam jaunas receptes, kuras tad viņš var ieteikt, pastāstīt, kā arī pagatavot, parādīt recepti un palīdzēt gatavošanas procesā. Tāda vienkārša lieta kā timers vai kas cits, pasako ar balsi, cik man minūtes būs nepieciešams tur kaut ko vārīt vai sildīt, un viņš to atgādina man, ja pat ja esmu pievērsies kaut kādām citām lietām. Protams, ne visi šādi stāsti ir pozitīvi. Protams, jāpiemina arī kaut kas varbūt tāds negatīvs. Kā ir gadījies manam kolēģim, pasūtot viedo ierīci no ārzemēm, pasūtot viedo slēdzeni, jeb šo uz durvīm uzstādot iekārtu, kas aizslēdz atslēdz durvis. Tā kā šī iekārta bija domāta ārzemēs citā valstī, slēdzeni ir atšķirības, kaut arī
ierīce ir uzstādīta no vienas puses, atslēgt durvis no otras puses var. Latvijā šīs slēdzenes mazliet atšķirīgas un attiecīgi ir uzstādīta šī viedā iekārta, no otras puses nav iespējams atslēgt durvis. Vienīgais veids, kā viņš varēja tikt dzīvoklī, ir atklātot šo durvis ar aplikāciju. Bet, protams, pēc kaut kādām pāris dienām bija kaut kas noticis vai no interneta savienojuma vai kaut kas cits mājās bija noticis un šī ierīce bija izgājusi pārtraucis darboties. Ierodoties mājās, viņš nevarēja tikt iekšā dzīvoklī, jo šī iekārta bija pārtraukusi darboties. Zvanot uz atbalsta dienas to ārzemēs, protams, viņiem darba laiks bija savādāks nekā pie mums, nekādu viņa attālināti palīdzēt nevarēja, un tas radīja liels problēmas, nācās saukt atslēdznieku un uzlauzt durvis. Tātad varbūt tas ieteikums no manas puses ir sākt ar kaut ko vienkāršu, pārliecināties, kad ir atbalsts Latvijā, ka jūs saņemsiet palīdzību, jo tāda ir nepieciešama, pārdomāt vai to jums tiešām vajag, vai šis process ir tik bieži darāms, ka tas aizņem daudz laika un jums vēlties to viedizēt. Un, tā teikt, ja ieteikumi, kas var palīdzēt jums arī izvēlēties savas vietās iekārtas, ko jūs vēlties pamēģināt, sāciet ar kaut ko vienkāršu, pārdomājiet, vai kam tas būs, vai tas būs izklaidē vai kā efektivizēšanai. Drošas paroles. Izmantojot drošas paroles ne tikai e-pastos un sociālajos tīklos, bet arī šajās viedajās iekārtās, lai tās nenoklīst un nav viegli uzlaužamas. Un, ja vēl gribat parūpēties par šo iekārtu drošību, varat pat izmantot atsevišķu internetu tīklu mājās, citu rūteri vai vienam rūteri izmantot atsevišķus kanālus, tad šīs iekārtas viedās nodalīt vienā, kas nav publisks, kur jūs neizmantojat citām lietām, nedodat viesiem. Un tad atsevišķi tas arī var palīdzēt parūpēties par drošību. Ja ir vēl kaut kādi jautājumi, labprāt atbildēšu, ja ne, droši varat sazināties arī ar mums, ar mūsu tiešsaistes palīgu, kur tad jūs varat paprasīt mums online dažādas jautājumus. Un ja būs kaut kas, kā arī par šiem viedajām iekārtām, labprāt palīdzēšu, atbildēšu un ieteikšu labākos risinājumus. Paldies, tad arī viss no manas puses šodien. Paldies, Tom, un pārējiem runātājiem par interesanto stāstu un prezentācijām. Vārdu sakot, es ieliku tiem, kuriem ir piereģistrējušies pasākumā un saņēma atgādinājumus no Ekonomikas ministrijas, ka ir pasākums un links. Visiem tiks nosūtīt arī prezentācijas un arī video. Un tiem, kuriem ir nepieciešams apliecinājums par noklausīšanos, tad čatā ir ielikts links uz testu, viena kļūda un jāizpilda līdz 7:00. Pēdējais pasākums šajā webināru ciklā būs nākamā ceturtdien, un tad būs par materiālu atbilstību, par logiem, par logu izvēli, jā, un arī par energoefektīvu iekārtu izvēli. Un tā kā, nu, daudz interesantas tēmas par to, kas būtu jādara. Tā kā, jebkurā gadījumā sirsnīgs paldies visiem par klausīšanos un tad tiekamies nākamajos pasākumos. Un aicinām pieteikt energoefektīvākie ēkai projektus, ja jau jūs dzīvojat energoefektīvā mājoklī. Tā kā, paldies jums un tiekamies.